Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Esi, dārgie sporta centra kom skatītāji, jums šodien tiekamies Jelgavas ledus hallē, kur savā starpā tiekas hokeja skola Rīga pret hokeja skolu Zemgale LLU. Šī būs abu komandu sastāvs savstarpējā spēle, kad šosezon tiekās, bet šī spēle būs pirmā šajā gadā, kur komandas aizdīs vienu pret otru. Pagaidām spēļu bilans ir 4-1 Zemgales labā, bet viens no mainīgiem faktoriem varētu būt tas, kad pēdējā spēle hokeja skola Rīga ir vinnējis uzmanību Latvijas valsts himnē. Par abu komandu sasniegumiem pēdējās spēlēs. Abas komandas aizdījušas spēles ar diezgan mainīgām sekmēm. Zemgalē pēdējās trīs spēles bijušas šādiem rezultātiem. 2-0 ir vinnēta Liepāja. Pēc tam piedzīvot zaudējums 2-6 pret Kurbadu un tad 2-1 pret hokeja skolu Prizmu. Hokeja skola Rīga gan šī statistika nav tik iepriecinoša. Piedzīvoti trīs zaudējumi un divi no tiem ir diezgan smagi. 2-12 bija pret hokeja klubu Kurbads. 4-10 pret hokeja klubu Mogo un pēdējā spēlē arī aizvadīja zaudējums 2-6 pret hokeja klubu Liepāja. Abas komandas turnīra tabulā atrodas viena pie otras, bet abas komandas šķir diezgan liels punktu skaits. Līdzinājās aizvadītajās spēlēs hokeja klubu Zemgali ir izcīnījuši 39 punktus, bet hokeja skola Rīgai tik labi nav veicējis. Viņi atrodas turnīra tabulas 5. Vietā arī cīnītēm 18 punktiem. Un redzam arī komandas devušās laukumā. Šodien hokeja skola Rīga vārtos stājies ir Rihards Norvaišs, numur 31. Bet hokeja kluba Zemgale LLU galvenā trenera viens izpildītais Valerijs Kuļibaba. Vārdrošība ir uzcējis Reinim Petkusam. Arī abi divi komandi pirmajās maiņas ir devušās laukumā un spēle sākās. Iemetien vīnē hokeja skola Rīga. Iemetien spretnīgi zonē, tur ir Rīpa hokeja klubs Zemgale. Pēc spēle uz labo malu. Hokeja skola Rīga pārtver Rīpu un mēģina veidot uzbrukumu, bet ja tas nesanāk. Zemgale atkār pārtver Rīpu. Pēc spēle aiz vārtiem. Un Rāncevs jau dodas uzbrukumā, bet viņam uzbrukums nepadodās. Rīpa atkal pie Zemgales, piespēl Ogoroņikovs, jo es jau pusi Ogoroņikovs dodas priekšu. Tur viņu atbrīvo Edgars Kamoliņš. Un hokeja skola Rīga jau var veidot pirmo uzbrukumu. Redzam komandas jau pašās spēles pirmajās minūtēs mēģina piekopt aizsardzību. Un tagad vēl kādam izdevība. Metiens vārtiem. Norvaišs spēlē pārliecinoši. Cīņa par Rīpu turpinās. Rīpa hokeja klubs Zemgale cīņa aiz vārtiem. Rīpa pie hokeja kluba Rīga jau. Un metiens sveiknīgi zonu un tiesnesis rāda, ka ir aizmuguri. Lakšos mjājos jūs ekrānos. Redzam atkārtos bija, kad solo gājiens uz vārtiem. Maz liet Rīpa nošūk. Viņa nūjas, kas viņa liedz pabeigt veiksmīgu uzbrukumu.
Iemtien viņa hokeja skola Rīga. Arī uzbrukums metiens uz Petkus vārtiem. Petkus ļoti pārliecinoši strādā vārtos. Redzam Kristiāns Zelts jūs ekrānos. Sezona iesāka hokeja klubā Prizmā, bet nu jau vairākas spēles aizvedā hokeja skola Rīgas sastāvā. Iemtiens pie Zemgales vārtiem, tur veiksmīgāk darbojas hokeja klubs Zemgalē. Cīņa pie borta. Ļoti elegants manevrs. Vienas uz vārtiem, Legziņš. Viņš īstenam gājienu uz hokeja skolu Rīga vārtiem. Arī pakal Kristiāns Zelts. Dodās pa labo malu uz priekšu. Mēģina apmīt savu pretspēlētāju. Viņam tas neizdodās. Ļoti labu maļu kustībā ir izpildījumā. Piespēl uz labo malu. Millers dodās vārdiem, atspēlē apakaļ. Un arī pakal pie Millera. Diemžēl viņam tā neizdodas saglabāt. Hokeja skola Rīga jau dodās. Pisko Navs ir tas, kurš ievada komandu uzbrukumā. Nezinu, diezgan neveiksmīgi, kas padodas. Un Jākobsons viņu atbruņo. Sarcīti Kristupam Jākobsonam šī ir spēle pret savu bijušo klubu, jo sezonu viņš uzsāk tieši hokeja skola Rīgas sastāvā. Rīgas hokeja klubs Zemgalē. Pilktīsēs tas, kurš viņi ir pieturēt. Jānsies īstais ar zilsiņā. Zemgalē izdodas saglabāt Rīpa metienu uz vārtiem, adresātis nesasniedz. Ir pie Pieptīsava, Pieptīsavas piespēle partnerim. Piespēle apakaļ, Zemgalē gar labo malu mēģina veidot uzbrukumu, bet tur Rāncevu noteikumu robežās karavē viens no hokeja skola Rīgas pārstāvjiem. Un ir pie hokeja skola Rīga. Bet viņiem īpaši ilgi neizdodas noturēt. Cīņa pie zilās līnijas, Ogoroņa to piespēle. Adelsons iesaistās zilsniņā pie borta. Viņam palīdz Lauris Rancējs. Hokeja skola Rīga veiksmīgi izdodas tik pie Ripas. Viņi var sākt uzbrukumu. Pa kreiso malas priekšu dodās Cimars. Metiens uz vārtiem neveiksmīgi. Ripa atkal pie hokeja skola Rīgas. Piespēle uz labo malu, piespēle apakaļ. Komandas kapteins Pankvičs sāk veidot komandas uzbrukumu. Mīnā jau ir pirmais, tas, kuram izdodas tik pie Ripas. Un... Nē, tomēr pārmetiens nav. Cik ļoti Rikars Norvēš vēlētos pārmetienu, diemžēl tiesneši vilk pusē. Zemgale piespēlē uz vidzonu. Žēl Rīpiņu zaudē. Konišēvu gājums kreiso pusi ir vēl neveiksmīgs un tur pret viņu spēku paņēmies. Redzam Reņš Švedbergs mēģina ievadīt uzbrukumu. Piespēlē Lofam aplokam, aploks pa vidus zonu, dodās kreiso pusi. Pārzīlē līnijai, ļoti elegants gājums. Aplok izpildē, metiens uz vārtiem. Tur varēja izveidoties bīstam situāciju. Zemgale saglabā arī metiens vārtiem. Vārti! Hokeja klubs Zemgalē. Pirmā perioda, 4. Minūtē. Gūs vārtus. Un tas ir Kristaps Millers. Redzam, Miller neatlaidīja pie pretinieku vārtiem. Vainagojas ar pirmo vārtu gūmu šajā spēlē. Redzam, Norvēšu atvēr Rīpu. Bet viņam neizdodas saglabāt. Un Ļešķevs tas, kurš uzmet vārtiem, un Kristaps Millers veiksmīgi pielabo vārdu. Veiksmīgi pielabo Ripu un gūst vārdus. Skaisti. Spēle atsākās. Hokeja skola Rīga ir tā, kur izcīna uz iemetienu. Piesaules kreiso malu. Neveiksmīgi piespēles no partneriem. Hokeja skola Zemgale jau varēja veidot uzbrukumu. Jūsiņu vidus zonā. Cimars tas, kurš saglabā Ripu pa labo pusi, dodās priekšu, Ripu pietur. Piespēles zīt, bet viens no partneriem tur nav. Nu redzam, sīja divi cīņi pie vārtu borta. Komandas neatlaidīgi mēģina iegūt Ripu un Zemgale atkal dodās uzbrukumā. Jākusons ir tas, kurš vada savu komandu uz pretinieku vārtiem, bet, diemžēl, šis reizes beigās neveiksmīgi.
Cīņa midzonā. Abi komandi pārstāv krīt. Hokeja skola Rīgas izdodas saglabāt ripu. Piespēlē Kupri Jānovam. Spēle tiek pārtraukta. Mazliet pa komandu līderiem. Vadošie spēlētāji hokeja kluba Zemgales sastāvā. Joprojām ir vienīgais Baltkrievu leģionārs Ivans Ričevs, kurš aizdītajās spēlēs ir gūst 12 vārtus un izdarījis 8 rezultīvas piespēles. Otrs rezultīvākais Zemgales sastāvā ir Raivis Kuņīgins, diemžēl viņš nespēlē. Viņam līdšanajās aizdītajās spēlēs ir 2 vārti 17 piespēles un kā trešais rezultīvākais komandas spēlētājs šo sezonu ir Ārķoms Ogorodņikovs. Mežulis dodās priekšmetienu uz vārtiem, ripu lido pāri vārtiem. Zemgales saglabā ripu. Tur ir to Minājevs, Minājevs dod piespēles priekšu. Tur Olofs aploks tiek atbloķēts, bet Zemgales saglabā ripu. Behrens ripu, piespēle uz vārtu priekšu. Neizdodas uztvert piespēli. Un jau atkal ripu pie hokeja skolu Rīgas. Ja tas mēģina ripu pārsmirt. Pankovičs raida ripu uz kreiso pusi. Tur pie tās ir hokeja skolu Rīgas spēlētājiem. 20 pie borta, kur veiksmīgāk hokeja klubu Zemgale, bet kāds no hokeja klubu Zemgale spēlētājiem pazaudējis snoju. Tā veiksmīgi tika atgūta. Pankovičs 20 pie borta. Zemgale ripu saglabā. Neveiksmīgi piespēle atbildes un virzienā. Redzam, abas komandas pamazām iespēlējās pirmajā periodā. Ir aizdīts 7 minūtes. Arī hokeja klubu Zemgale metiens uz vārtiem. Norvēša atvaira. Un veiksmīgi darbojās Rihards Norvēša. Lišanajās aizdītajās spēlēs abu komandu vārtsargi aizdījuši pa 11 spēlēm. Iemetienu vinnēja Zemgale. Ripu Nājās metienu zvārtiem. Tur ripa ieskrūst ar Zemgales spēlētēm un metienu zvārtiem. Konša saglabā ripu. Pa kreiso malu dodas priekšu. Meklēja partnerus. Vārts to pārdzīlēja līnijai. Un uz sekundi viņš tiek atbrīvās no ripas. Cīņa pie borta. Hokeja klubs Zemgale Denīzi izdod saglabāt ripu. Un viņš ir tās Konišievs. Un neprecīzi piespēle. Jā, hokeja klubs Zemgale iegūt ripu. Imos Ļišķovs dodās uz priekšu, atspēlē sev piespēlētēm. Neveiksīt piespēle Milleram, bet Milleram ripu saglabā. Un dodās uz priekšu. Reiz no malu. Priekšu Ripčikam. Atālu Kristiāns Zelts iesaikmējās. Savulaik arī divas sezonas aizdījis Amerikā junioru hokeja līgā. Bet pēdējos gadus jau atkal spēlē Latvijā. Iemetienu vinnēja Zemgale. Arī Primants Zēles pa labo malu ļoti ātri dodās priekšu pārsūdo zilajai līnijai. Tur viņi mēģina divi hokeja skolu Rīgas spēlētāji traucēt. Un noraidījums. Rīmans Zēles ir tas, kurš nopelna pirmo noraidījumu hokeja klubu Zemgale šajā spēlē. Un hokeja skolē Rīga būs iespēja spēlēt 2 minūtes vairākumā. Redzēsim, ko Igors Smirnovs būs sūtījis laukumā. Ārķums Pankevičs iemetienā pret Adelsonu. Ok, skola Rīga izdodas veiksmīgi saglabāt ripu. Māris Ļišķovs piespēlēs priekšu. Viņu zvārtiem. Zemgale iegūs vērtīgas sekundes mazākumā. Pankevičs ar ripu piespēlēs kreiso malu. Adelsons free pārtver un raida to pretnieku aizsardzības zonā.
Redzam, periods ir jau mazliet drīz būs aizdīts jau 10 minūtes. Un pagaidām pārsvars ir hokeja klubs Nengala, bet hokejs vēl Rīga ir iespēja to mainīt. Ir hokejs vēl Rīga. Izspēlē apakaļ, izspēlē uz vīdu. Ir šau metiens vārtiem. Veiksmīgi darbojās Reinis Petkus. Toms Opelts jūs ekrānos. Redzēļ ir šau metiens uz vārtiem. Un Toms Opelts bija tas, kurš jau vārtsvangam mēģināja asiksēt. Un šādā veidā mēģināja arī gūt vārts. Iemetīts pie Zemgales vārtiem, Zemgale vinnēja iemetienu. Ripieļa šau, Ļišovs mēģina Rip raidīt ārpus laukumu, viņam tas izdodas, un Zemgale jau var doties pretizgumā. Kristaps Ligziņš ar Ripu, iespēle uz vārtiem, aizturētais sots. Hokeja klubam Zemgale. Tas iespēja spēlēt 4-4, un ja netiks izmantots kāds no šiem sastāviem, tad būs iespēja spēlēt vairākumā. Arī pa bloķēšanu. Balakums ir tas, kurš dodas izcies noraidījumu. Un Zemgalē izdodas Ripu saglabāt. Arī pa Goroņikovs metienas vārtiem. Ripu trāp pret spēlētājiem. Zemgalē Ripu saglabā. Un divi cīņi jau pie vārtiem. Izveiksmīgāks ir Ogorodņikovs, un Šrips saglabā pie zilās līnijas. Tad vārti iedodās Lauris Rancijos. Un arī šeit ļoti veiksmīgi Zemgale izdod saglabāt Ripu pretnieku aizsardzības zonā. Vēl neprecīzi piespēja un jāsāk uzlikums no jauna. Ogorodņikovs pārsto pār zilai līnijai. Manevrs. Un diezgan sāpīgi trāpa kamoliņa pa kāju. Kamoliņš piecīgās kājās un spēle turpina. Un metiens uz vārtiem. Kā veiksmīgi spēlē iesaistēs Rikards Norvaiš. Mārs raucēs jūs ekrānos. Vēl 10 sekundes Zemgalē jāspēlē 4-4, un tad ir iespēja minūte un 5 sekundes spēlēt vairākumā. Valerijs Puļibaba jūs ekrānos. Galvenā trenera vietas izpildītājs Karola Siļā probūtas laikā. Haraldam Siļevam ir problēmas ar veselību, un viņa vietā spēles veiksmīgi ir šajā posmē aizdījis Valerijs Puļibaba. Pēc pārvārtiem. Tāpēc Rīvs saglabā Zemgalē ir iespēja uzsākt uzbrukumu. Mārtiņš Medžulis aprada vienu spēlētāju. Dodas priekš, ņemtiņas pretnīgi zonā, turpēc tās teica Ričards Bierhards. Valvs aploks ar Ipu, Ipu pietur. Zem vēl 35 sekundes, lai realizētu skaidrisko vairākumu. Arī Padeļsons, piespēle partneriem. Zem vēl saglabā ar Ipu, piespēle Adelsonam apakaļ. Adelson piespēle uz vīdu, metiens vārtī! Minājumam izdodas realizēt saglabāto vairākumu un kad ir nospēlēts 10 minūtes un 56 sekundes, Zemgalē nostiprina vairāk. Nostiprina savu vadību šajā spēlē. Rezultāts 2-0. Tad veiksmīgi minājumam izdevās metiens. Mēs esam atkārtojumā. Ja nemaldās piespēle no Adelsona bija. Minājums ļoti labi atbrīvo sev pozīciju. Asa piespēle, mazliet pauze un metiens gan iz vārtu augšējā deviņniekā. Ļoti skaists vārtu gūms. Minājumu izpildījumā un arī Zeminājās mākas vārds arī skaist atzīmē. Spēle turpinās, Ripu Imants Pušķovs. Neiksim piespēle zonas biedriem un Ripu pārspēl hokeja skola Rīga. Ripu steidzās Ričus, viņam Ripu neizdodas. Un atkal hokeja Zemgale ir iespēja veidot uzbrukumu. Žalši cīņa pie vārtiem. Zemgale saglabā Ripu. Reņš Švedbergs ar Ripu, metiens vārtiem. Tur viņš trāpa vienam no saviem komandas biedriem un noraidījums. Nezinu, kurš ir tas, kurš dodas izties sodu. Kristaps Millers, pirmo vārtu autors.
dodās uz noraidījumu soliņu. Un redzēsim, ko viņam noraidījums. Redzam, diezgan neveiksmīgi lupināšana. Hokeja klubam Zemgale atkal jau otrā reizi šajā spēlē būs iespēlē spēliskā mazākumā. Redzēsim, kā jūtas izdosies. Iemtien vīnē Hokeja klubu Zemgale. Bet veiksmīgi izdaudāts rīpa raidīt ārpus sevis aizsardzības zonas. Varbūt piespēlēt mums biedram. Holotkos dodās uz priekšu, pa kreiso malu piespēlē no komandas biedriem. Tur jau Pankēvičs gaidīja rīpa pie vārtiem, ļoti labā pozīcijā bija komandas kapteinis atbrīvojies. Un Rancevam atkal ir iespēja doties uz priekšu. Neveiksmīgi piespēle, tā tiek pārtvērta. Zemgale iegūst vērtīgas sekundes, ko nodeldēja skaitiskajā mazākumā. Arī piepriem hokeja klubs Zemgale Rancevs ļoti elegant pietur rīpu. Atspēlē apkārt vienam no komandas biedriem. Un... Redzam, Zemgale ļoti pārliecinoši aiziet šo mazākumu. Un Mežulis ir tas, kurš raida rīpu uz pretinieku aizsardzības zonu. Arī Kristiāns Zelts dodās priekš, atspēlē apakaļ. Piespēlē kreiso malu. Rīpa atstāja vārtu laukumu. Reizu mazliet pa hokeju skolu Rīga. Viņš šim sveiksmīgāk komandas darbojušies ir savus Konišēvs. Aizdītajā spēlēs gūt 8 vārdu 10 piespēles. Pēc tam ir komandas kapteiņs Āķems Pankevičs. Ar 7 gūtiem vārtiem 9 piespēlēm aizdītajā spēlēs. Un kā trešais rezultīgākais komandais Sergejs Piskunovs. Redzēsim, ja kādam viņiem šodien izdodasies papildināt savu punktu bagāžu. Arī pa trāsums piespēl Kamoliņam. Kamoliņa metiens vārtiem bīstami. Šeit atkal bija kaut kā līdīga iespēja gūt vārds. Viesiņa pie borta. Vēlsmīgāk ir kaut kā līdīga. Kaut kā klubs Zemgale. Vēl esam 15 sekundes jāspēlē mazākumā. Edgars Kamoliņš mēģina rīpu saglabāt. Viņam tas veiksmīgi izdodās. Pietur rīpu ļauj komandas bija nomainīties. Viens no kapteņa asistentiem šajā spēlē ir Edgars Kamoliņš. Piespēles priekšu neveiksmīgi. Jums Rīčiks mēģina doties pretinieku vārtiem un šis reizes beidzās neveiksmīgi. Taktabulis piespēlē uz priekšu. Tad pēc tās teica Kupijānovs. Kupijānovam Rīpa neizdodas saglabāt. Zemgale dodas uzbrukumā. Rīpškam iespēja un redzam šeit ir aizturētais sods. Kā vienai tai otrai komandai. Pirmajā periodā būs iespēja spēlēt gan divreiz vairākumā, gan divreiz mazākumā. Sastais laukuma spēlētājs Zemgale iedodas laukumā. Vinā jau metiens vārtiem. Bīstami. Un piemēram spēle vēl nav apturēta. Un tagad. Tikai hokejs ko Rīga dabūna rīpu. Un Zemgale būs iespēja spēlēt vairākumā. Redzēsim, kurš ir tas, kurš dosies izcies 2 minūšu sodu. Līderis Kaktabulis. Redzam, neveiksmīgi spēku paņēmējis par Ivanu Rīčiku, kas rezultēs kā 2 minūšu noraidījums. Čauktīja savu mājiņu laukumā. Ar partneriem Ogu Roņiku un Lauru Rancevu. Arī kuram ir Zailis. Piespēles labo malu. Turpēc tās pirmais Jākubsons. Jākubsons arī izdodas pieturēt. Arī pakal Zailis. Rīca malas lido. Piespēle. Neveiksmīgi, bet Zemgale Rīpa saglabā. Jākubsons pietur Rīpu. Atklāj Zailim ļoti neveiksmīgi izdodas pieturēt. Un uzbrukums jāsāk no jauna. Šis kilo Rīga arī iegūst vietīgas sekundes. Vēlējot mazākumu. Jākubsons atbruņo pretspēlētāju. Rīpa dodās priekšu. Rīpa pie Rancevu piespēle. Metiens. Ļoti labi vārtos darbojas Rihards Norvēžs.
Jau minūte 13, pakaļ skola Rīgā aizved mazākumā. Redzam, Jākabsons ļoti aktīvi dievās uz priekšu, Ansels pieturē ripu. Ļoti labi piespēle, bet vēl labāks atvairījums Rikarda Norvēša izpildījumā. Ripa iepriem hokeja klubs Zemgalē. Ripa izdodas pieturēt. Apulks piespēle apkaļ aizsargam. Nājā piespēles priekšu, ietiem zvārtiem. Norvēša atvaira. Arī pakāl hokeja klubs Zemgalē. Viņi arī iespēja vēlreiz veidot uzrukumu. Tehnika aizsardzības zonā vēl 50 sekundes jāspēlē vairākumā. Ļoti labi bija domāt piespēles vārtiem, bet diemžēl Zemgales spēlētājs to neuzsver. Rikards Rikards Norvējs. Varbūt spēles sākums nav tik veiksmīgs, bet pēdējais epizodes ļoti veiksmīgi darbojas. Arī šeit atkal jau Gundājevs. Zemgale izcīna iemetienu. Saglabā Ripa aplauks piespēlē apakaļ Berkardam. Berkards piespēlē apakaļ Gnājevam. Gnājevs labā malu piespēlē. Mežuļs, Mārtiņš Mežuļs. Šoferis spēle pārtrauk. To 4 minūtes, 9 sekundes ir jāizved pirmajā periodā. Pārliecinoši Zemgales pārsvars. Redzot to riekrenos. Un Igors Smirnovs. Hokejas skola Rīga galvenais treneris. Redzies, no kur viņš būs izdomājis, lai uzlabotu savu komandas sniegumu. Arī pa Švederbergs. Švederbergs atspēlē apakaļ. Vētiņas uz vārtiem. Atkal Norvēš veiksmīgi iesaisies spēlē. Maza vārda Ahmaņas ar plēksliņu. Un Žuļēvu. Kā jau pieminēja, komandas līdz šim ir aizdījušas 5 savstarpējās spēles. Pirmajās četrās no tām uzvarēja hokeja klubs Zemgale, bet hokeja skola Rīga pa labu spēlē Tesco pēdējā spēle, kur viņi vinnēja 2007. Gada 9. Decembrī. Viņi ir vinnējuši. Redzēsim, viņiem pēdējiem tas izdodas izturpināt. Pagaidām sākums viņiem neveiksmīgi. Bet tiem zvārtiem. Hokeja skola Rīga izsiet uz mazākumu, spēlē pilnā sastāvā. Ļūcīja pie borta. Tur pie tās pirmais ir Leksdiņš. Leksdiņš pietur Ripu, dodās vārtiem, Ripa pie vārtiem un atkal ķērāksim veiksmīgi darbojas Rikards Norvēša. Tur mazliet kaut kā aizvēja Kristaps Millers. Leksdiņš ļoti veiksmīgi izdevās Ripu izdot uz priekšu, bet vēl veiksmīgāk darbojas hokeja skola Rīga aizsardz. Zemgale vinēja iemetienu, Zēļa metiena zvārdiem, adresāti nesasniedz. Un Ogoru Oģņikovam ļoti elegantā veidā izdodas Rīpa saglabāt pretnieka aizsardzības zonā. Tur pie tās līdz... Redzam, vēl viens noraidījums, acīm redzot. Ralfs Aiši ir tas, kurš trešo reizi jau šajā periodā atstāja savu komandu skaidrs tikai mazākumā. Redzēsim, vai šo vairākumu Zemgalē izdosies realizēt. Vienam viens vairākums ir realizēts. Lai šis domināja jau izpildījumā. Kīsovs vinēja iemetienu. Ripa Zēles. Neveiksmīgi piespēl komandas biedram. Ripa atstāja hokeja skola Rīga aizsardzības zonu. Jākabsons vītu pietur. Piespēles labā malu. Ogoru Oģņikovs sāk reidu uz vārtiem. Neveiksmīgs metiens. Nācās Lipsu saglabā, bet tur viņi ļoti ātri atbruņo. Kīsovs pietur Ripa aizlidoja saviem vārtiem. Tas vēl apakā komandas biedriem. Eleganti Jākabsoni. Vaņkustība. Tad jau vēl šie spēle nav tik veiksmīgi. Kamoliņš Ripu. Raida Ripu pār visam laukumam. Tad pie tās pirmais viens no hokeja skola Rīga pārstāvjiem. 24. Numurs. Sergejs Piskunovs. Adersons saglabā Ripu, piespēlēs labā malu.
Lipu Jākobsons, mēģina veidot komandas uzbrukumu. Aploks pārsūdā pārzīlē līnija, Rips saglabā. Šis vēl Berhardam, Berhards tika atbruņots. Balakuņam ir iespēja doties priekš. Visko nav metiens neveiksmīgs, bet viņš Rips saglabā. Jo 35 sekundes jāspēlē mazākumā. Kukai skola Rīgu, šis vairākums viņiem tikai izdīst daudz veiksmīgāk nekā iepriekšējie. Šis vēl Berhards priekš, Berhards pārskatā pārzīlē līnija, Rips pietur. Atspēlē apakaļ Mežulim. Jūs piespēlē uz labo malu, metiens vārtiem. Ir piespēlēts pie kādu no hokejas skola Rīga aizsargiem. Mežuļu metiens vārtiem. Redzam, Reizes Pekus jau signalizēja par to, ka pēc 3 sekundēm dosies laukumā no hokejas skola Rīga spēlētēm un veiksmīgi. Hokejas skola Rīga iztur vairāk, iztur mazākumu. Otrā vārta autors Minājovs. Priekš Milleram, Milleris pārsūdā pāri. Bet Rīgs no malu pietur Ripu. Un tur viņu jau fiksē divi no hokejas skola Rīgas pārstāvjiem. Viss noteikuma robežās. Un atkal tiesneša roka ir pacelta. Un redzam, 4. Noraidījums. Iespējams būs hokejas skola Rīga. Pagaidām aizturētais sods. Tiesneša vilpa tikai tagad. Gandrīz no sašutas ir Igors Smirnovs. Redzēsim, ko viņš pēc pirmā perioda teiks saviem spēlētājiem. Ja redzam, ka 4 noraidījumi, tas ir diezgan daudz. 25. Numurs, Māris Ļešaus. Dosīsies noraidījumu. Redzēsim, kā treneri jūs izdomāšu, kāds sastāv sūtīt laukumā. Zengalē ir laukumā devušies Mežu, satrenies Millers, Ripčiks, un kā trešais uzbrucējs. Redzēsim ekrānos. Tad īstenam spēlē raugs pacelt notiek. Noraidīs metiens vārtiem. Ļešos Švedbergu aizsargu pāris. Ričiks Millers un Leigzniņš ir tie, kuriem uzticēts aizvīt šo skaidrusko vairākumu. Vispirmā perioda beigām 17 sekundes palikušās. Ja Zemgalē nebūs pa spēkam realizēt šo vairākumu. Viņiem vēl minūte 23 paliksies. Ar ko būs sākt vairākumā. Redzam komandas otrs vārsvars Denis Romanovskis. Zemgale izcīna Ripu. Turpēc tās pirmais Kamoliņš. Kamoliņš mēģina Ripu raidīt ārpus aizsardzības zonas. Viņam tas izdodās. Pirmais, ka Rips ir Reinis Petkus. Viņš pietur Ripu. Un pirmais periods noslēdzies 2-0 hokeja kluba Zemgale LLU labā. Pēc pirmā perioda pārtraukumā varēsiet vērot pirmā šī perioda labākos momentus. Ar jums atgriežamies pēc pauzes.
Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Stāstmā to mehānismu, vai varbūt, ka tu nezini, nu, kādā veidā notiek šī satiksme, ka jaunais, nu, cik tev tad bija 19, laikam, jā. Kurā vecumā? Nu, kad tu aizbrauc uz Ameriku, jā. 20, jā. Jā, nu jā, nu vienalga, nu jā, bet nu, pats jau daļēji var pieņemt kaut kādus lēmumus, teiksim. Nu, kā, nu, kurš tev teica, ir tāda līga, tur jābrauc? Īsmā, man liels paldies arī jāsaka Gintam Bikaram, tāpēc, kad viņš tieši vienā dienā man piezvanīja, teica, Krista ir tāda iespēja. Ir treners no Amerikas. Īsti nezinu, kad... Atbrauc uz Rīgbi, jā? Jā, bija... Inbox hallē bija tā kā pēc tiem... Rīga Cup, jā? Rīga Cup bija tā kā nometnīta. Viņš tur bija pasties divām dienām, tur bija kā četri treniņi. Un tā, paliem uzspēlēs savā starpā, viņš pavāroja spēlētājs. Un man Gints uzvanīja pateica, ka ir tāda iespēja. Atbrauc parādīties, jā? Atbrauc parādīties, pasilo, nezinu. Es, nu, nezinu, viņš saka, es neko vairāk nezinu, zinu, ka treners no Amerikas. Es domāju, nu labi, paldies, un ko man zaudēt, aiziešu uzspēlēšu. Nu, aizgāju pēc pirmās treņa spēles, mēs uzspēlējām, un visu pēc tās es arī sāku runāt ar viņu. Tā arī sparunājām pa līgu, sākumam likās, tā kā no Amerikas, domāju, o, jā, forši, tu man teica pa junior līgu, tā kā es sākumam domāju, bet tas tiešām man ir vajadzīgs, jau it kā nu, jā, jau virslīgā spēlē, it kā jau tāds tā kā čempions, jā, čempions tur. Un domāju, vai tas tiešām man vajadzīgs ir, un tas tās tā kā šaubām, tas es gāju to, labi, tā ir Amerika, nu, pieredze, viss pārējais, aizbraukšu, pastīšos, kā būs. Un tiešām ļoti labi sanāca, viss atskatās to, kā ļoti lieli ieguvumi savā dzīvē. Vai tu no tēva ņēma aizņēmumu, vai tēvs labprātīgi par tev maksāja? Es nezinu, vai labprātīgi, bet viņam viņš maksāja, jā, jo variantu citu man tanī situācijā nebija īsti. Kas bez hokeja vēl notiek? Nu, cik jums bija sezonā tātad, kur tu man esi? Nu, kad tevi 36 spēles, cik bija spēles sezonā apmēram? Tur bija kaut kādas, nemaldos, 42 varēja no, būt kaut kādas, jā. Un play-offs, jā? Un play-offs, jā. Tu vēlāk aizbrauci? Nē, nē, es braucu ātrāk tur, vienkārši komandā bija ļoti daudz cilvēki vispār. Un treners tā kā ik pa laikam ļāva izvēlēties, nu, varbūt, ja kāds grib atļaut kādam jauniem uzspēlēt. Un es biju normāli iedraudzējis ar cilvēkiem, tur bija viens jaunais aizsargs, kuru neliec spēlēt, un pret vajākajām komandām, Es trenerim ļauju viņu, tā kā es runāju treneris, saku, jūs droši varat palaist jauno, un es spēlēšu tā kā vairāk vajadzējis, vai uz play-offiem kaut kur nu, nozīmīgākās spēlēs, un jūs droši varat laist viņu, un tā es arī kaut kādas maz 5 spēles, tā es nespēlēju. Bet treneris tad ir atlasījis šo sastāvu? Jā, viss treneris atlasa, jā. Cik jūs bijāt ārzemnieki? Mēs bijām kaut kādi... 9, ja nemaldos. Nu, gandrīz puses komandas, jā? Gandrīz puses komandas, jā. Bet, nu, tie visi, protams, pa maksu jau jādzīvo kaut kur, jā, ir, jā? Jā. Un, bet tie amerikāņi, tie, tieksim, tā kā no ģimenēm bija, vai? Jā, viņi visi... Turpat dzīvoja kaut kur, gandrīz jā? Gandrīz vai turpat dzīvoja. Tie, kas nedzīvoja turpat, tad tie ievācās arī ģimenēs, tā kā bez mazai ārzemnieki. Bet visi pa lielu maksāja. Vai nu pa hokeju, Vai nu pa dzīvošanu. Es pa lielam bija jāmaksā visam. Tev pa hokeju nebija jāmaksā? Man nebija. Nu, ko tas nozīmē, ka tu biji tā kā, nu, augšgalā komanda kaut kur, jā? Nu, tā it kā varētu teikt, jā. Bet tas jau tev bija zināms pirms braukšanas, ka tev nebūs pa hokeju jāmaksā, vai to tu nezināji? Jā, mēs to vienojāmies pirms es aizbraucu, es teicu, ka, nu, tiešām tas summas, kas ir, saka, mūsu algas ir, No jā, Cits no jā, teica, ka, nu, kur es vēl pats, man ir 20 gadi, īsti to nav, darbs nav. Es saku, kaut kā varbūt palīdzības veidu kaut ko piedāvājot. Tā, mēs vienāmies pa tādu sistēmu, kad jā, es tīri pa dzīvošanu maksāju un man devu ļoti labu iespēju. Vai pārējiem, kā pārējiem eiropiešiem bija?
Jūs bijāt vēl kāds no Latvijas komandā? Bija Nikitas Girskis. Aha. Un pēc tam piesādās arī Ševčenko. Eriks, jā? Nē, Arturs. Arturs Ševčenko. Jā. Nu jā, viņiem ar pa hokeju nebija jāmaksā vai nezinu tu? Godīgi teikšu, es nezinu, jo mēs īsti neapspriedām tās nianses, tā kā tas nebija tik svarīgs. Jā. Nu, bet tu tagad ar savu pieredzi un manu 2014. Gada skepsi, nu tad ir jaunam junioram jēga aizbraukt uz vienu gadu uz šo līgu? Es uzskatu, kad ir, jā. Es pat ieteiktu braukt, ja ir iespēja nedaudz ātrāk kā nekā pēdējā gadā. Tāpēc, jo tu nevari zināt, kāds es izvērtīsies, ja tev ir doma braukt uz koledžu. Protams, es tad ātrāk bišķi pat, jā. Droši tur līga, mēs sākās no 17 gadu vecuma. Ja ir iespēja, tas ir ļoti labi izaugsmas iespējas, labi sev parādīs. Un tas viss ir tur runā tālāk pa koledžām, kaut ko tādu. Jo pats Nikita, viņš jau arī divus gadus nospēlēja. Viņš nebija rezultatīvākais komandā gandrīz vai? Mēs, ka bija. Viņš tur bija paaugšgalvis visu laiku, jā, cīnījās. Vai tev arī ir čempionu gredzens? Vai tā, Nē, tur ir. Tā, jā, ir, kā visi ir Amerikā čempionu gredzens. Man ir čempionu gredzens, jā, mājās stāv. Kristi, nu labi, nu, tagad pienāk 2015. Gada vasaru, un es varu teikt, nu, ko tas apsīts galīgi. Galīgi neriktīgs tēvs, neriktīgs naudu izdevis, atbrauc atpakaļ un atgriežās turpat. Un tāds pats, kāds bija pirms Amerikas, atgriežās Prizmā. Nu. Nā, tur sanāca tā diezgan interesanti. Bija runājis ar komandām kaut kādām no Amerikas. Līdz pēdējiem brīdiem cīnījos pa koledžām vai iespējams nu, summas zamāk. Tur jau bija septembris, jau ir septembris iet uz beigām, tas sāk runāt iespējamību, kā tur to federālo hokeja līgu, tur, jo tur līga vēlāk sākās. Man viena komanda teica ziņa, jā, nu... Mums bet pa jaunu esi varbūt, jā? Nu, pa to arī teica viens treneris, bet it kā teica, jā, mums ir vieta komandā, it kā mēs pagaidu, mēs to padosim ziņu. Un šitā gājas priekš un pašās beigās pateica, nu, jā, mums nav vietas komandā. Un tā es arī aptuveni jau cik tur jau kodā. Es kodu oktobri atbraucu mājās jau. Un tāpēc es sākumā meklēju kaut ko, skatījos variants, tur iespējams Zviedrija bija kaut kas tāds. Īsti neko neatradu, un tad, nu, labi, bija jāsāk trenēties, cik ilgi tur to jau kādu mēnesi jau es neko nebija darījis. Un tad, jā, tad sāku. Vai tu pats sev biji tā kā aģents šai Amerikas laikā? Vairāk kā mazāk, kā jā, bet man treners. Viņš, tas Idaho, jā? Jā, viņam tiešām rūp komanda. Viņš tā kā kadri spēlēs individuāli. Viņš saka, vai tu vēlēs, viņš tev meklē koledžu, viņš tev dod kontaktus. Tu, tā kā caur viņu tu sazinies visiem. Viņam ir tiešām, viņš bija tos spēlētājs, ka viņš grib, lai visiem ir izaugsma. Nu, tādā ziņā atkal ļoti laba pieredze. Un, teiksim, nu, tev jau arī tagad šis, kā tu teici, Olsons. Olivers. Olivers, jā. Nu, viņš jau zina, ka tāds apsītis ir. Jā. Viņš zina, ka tagad, tagad Kristam ir 23 gadi, droši vien ir kādu muskulu uzaudzējis arī. Un... Viņš īstumā katru gadu tagad brauc uz Latviju. Aha. Aptuveni jūnijā arī atkal pie Ginta Bikara uz tur to nometnīt, uz pastīties spēlētājus. Nu, viņš atkal skatās šos te juniora vecumu kaut kur, jā. 19-20 gadīgus. Jā, viņš uztājas palielam divu dienu tādu, nu, to pašu treniņus. Pasvado uzspēlē, viņš pastās parunā, pa varbūtībām braukt pie viņu uzspēlēt. Tagad jau, kad es aizbraucu, tas bija pirmais gads, un kopš tā viņš ir katru gadu atbraucis uz Latviju. Nu, un būtībā jau mēs pirms pārādes arī runājām, būtībā jau ir viena alga, ja tev pa hokeju nav jāmaksā, ja tev ir jāmaksā tikai par dzīvošanu. Nu, šeit Latvijā uz vietas jau arī, nu pa hokeju jau, nu labi, virslīgā vairs nav tev pašam jāpiemaksā, ja, bet nu, daudzās komandās jau tāpat tev ir. Tu, vecāki vai tu pats izdod naudu par to, ka tu trenējies hokejā? Tā tas ir, jā. Tāpēc... Es nezinu, tas jau arī, protams, atkarīgi cits, kā, nu, cita puse, kāds to skaties.
Tā kā labāk es uzskatu vienu gadu vismaz tiešām aizbraukt. Nu tā ir izbaudīs kaut ko jaunu, nebijušu un es uzskatu, ja ir iespēja vismaz gadu, tā atgriezies atpakaļ. Neko jau nezaudēs, tikai var iegūt. Es runāju ar tavu hokeju krustēvu šodien ar Oļegu Sorokinu un viņš tā akurāta nepiesakās tev par krustēvu, bet nu, viņš esot tev būtībā pamanījis. Jo, nu, labi, nu spēlēt prizmā, var spēlēt prizmā, ja? Mhm. Viņš tev uz Baltijas kausu izsauc, ja? Jā, tā bija, to es arī biju dzirdējis, ka tā kā viņš ir tas cilvēks, kas tā kā mani pamanījis. Tiešām novērtēja viņu vispār devumu. Tagad spēlējot Mogo komandā, esmu ļoti apmierināts ar viņu vadību. Tiešām apmierina. Viss ir forši. Tā kā liels paldies viņam. Tiešām uz to visu. Bet Oļegs man ar tā teiciņš, no jā, es pamanīju, bet Rodrigo man viņu tūk nozaga. Tā bija. Baltijas kausā uzspēlējām un tad tā kā pirmais tieši pienāca Laviņš un sāka man runāt pa spēlēšanu kurbadā. Jā, ko es redzu pa tādu, kā varbūt es varētu vai es vispār esi ieinteresēts. Es teicu, nu es nezinu, it kā tā tagad komandu mainīt, es domāju, nu es saku, nu it kā ieinteresēts jau esmu, nu. Bet tā arī palikt, tur tā sauna aptiņa beidās, un tad kaut kā pēc tam turpinājās, un kaut mēnesis pēc tā jau visu, un tad uz to gāju, un tad arī aizgāju uz Kurbadu. Nu, Kurbads bija pirmā komanda, kur tev naudu maksāja kaut mazliet, jā? Jā. Par spēlēšanu, jā? Esam apakaļ Optibet hokeja līgas mačā starp hokeja klubu Zemgale un hokeja skolu Rīga. Pēc pirmā perioda ļoti pārliecinoši pases hokeja klubam Zemgale. Uz Rikardu Norvēšu vārtiem ir izdarīti 14 metieni un 2 no tiem vainagojušies pamākumiem. Mazāk darba Reinim Petrusam, tic galā visiem trim pretinieku raidītajiem metieniem. Un redzam šeit atkārtējumā vārtu guvumu. Pirmās vārds guva Kristaps Millers. Tas pašreiz līdzīgs cīņas vārds priekšā, Zemgales panākumiem. Un redzam šeit skaidrs kā vairākumā. Atšķels Mijājevs ir tas, kurš panāk 2-0 hokeja klubu Zemgale LU labā. Un redzēsim, kā komandām veiksies otrajā periodā. Paralēli arī tiek aizdīta spēle starp hokeja klubu Kurbats un hokeja skolu Hokeja kluba Prizma. Pēc pirmā perioda ļoti pārliecinoši. Hokeja kluba Kurbadu vairākums. 5-1. Un redzēsim arī, kā šī spēle turpināsies. Pēc spēle ir atsākusies. Arī pa kreiso malu dodas priekš Kamoliņš. Pēc spēle apakaļ Fjelkīsam. Fjelkīsās apakaļ Kamoliņam. Un Zemgale ir iespēja vēl minūtes spēlēt skaitļkājumu vairākumā. Kreiso pusi. Rāncevs pietur Ripu. Meklē savus partnerus. Ripa pie Zēļa. Zēles piespēlē apakaļ. Metiens vārtiem. Zēle neizdodas. Ripa saglabāt pretnieku aizsardzības zonā. Un nav jauni jāsākot. Mums arī pa Ogoroņikovs. Nezinu, ļoti ātrā slidojumā dodās priekšu. Ogoroņikovs iespēja iziet. 1-1! Aizturētais sots. Un pirmā reize šajā spēlē hokeja klubam Zemgale. Būs iespēja spēlēt. Lielajā vairākumā 5-3, 31 sekundi. Mēs hokejas klubu Zemgale LU rīcībā un redzam par ķeksēšanu. Tiek neatļauts tiek kavēts Artjoms Ogoroņikovs. Un redzam aizsargam, cits izvēles nebija. Iemetiens pie hokejas skolu Rīgu vārtiem. Adelsons izcīn Ripu. Hokeja klubu un Zemgale neizdodas ar saglabāt. Ilja Žuļevs pa turēšanu, teiksim, varēja līdz divām minūtēm. Redzēsim, vai Zemgale izdosies
šo vairākumu realizēt. Piespēle uz vārtiem. Zīpam jāatcer Gerhards. Petkus signalizēja par vienu spēlētāju. Došanās laukumā 5-4. Jāspēlē Zemgalēja skatiskajā vairākumā. Neveiksnī beidz šis uzvarkums. Mārtiņš Mežulis dodās pēc ripas. Ripa pietur. Spēlē apakaļ partnerim. Vienā maiņā šodien spēlē kopā ar Aču Tominājo. Adresnots mēģina ripa ietrēt. Tika atbruņots. Mežulis steidzās pēc ripas. Tikās būs pirmais. Ripa pietur. Tumas kapteins veiksmīgi rīpā spēlē apakaļ. Adelsons uzvar zilo līniju, dodās priekš, tur viņš tiek atbruņots. 13. Numurs Holotkovs dodās priekšu. Viņa uzvarkums beidzās neveiksmīgi. Pirmais pie rīpas Berkhards aizspēlē aiz aizvārts. Rīpa Ļeščaus. Un to tādu no partneriem. Piespēlē uz priekšu, veiksmīgi tiek uzvarti. Leiksmīgi dodās priekšu. Mazliet pauze ietur, atspēlē apakaļ no saviem partneriem. Ar ripu Ivans Rīpčiks. Mēģina veidot kārtējo hokeja klubu Zemgales uzbrukumu. Ļoti veiksmīgi tiek pieturēta ripa. Līdz viņš gaida pieslēdz vārtiem, piespēle neveiksmīga. Bet hokeja klubu Zemgale rīpa selbā. Pēkšs signalizē par vairākumu beigām metiens vārtiem. Atkal 3. Mīlis ir vesoku. Vārti! Ivans Rīpčīgs būs savus 9. Vārtus šajā sezonā. Es atvainojos 13. Vārtus šajā sezonā. Nekas viss neatliek Rihardam Norošam, kā nopūsties. Un Zemgale veiksmīgi izmanto skaitlisko vairākumu. 3-0. Rezultāts, kad otrajā periodā nospēlēs 2 minūtes 54 sekundes. Esam ļoti veiksmīgi beidzot šis reizes uz pretnieku vārtiem. Un liels nopelns arī trīsabām leikziņām pašais līdzīgo cīņu. Zemgale vinēja iemetienu. Pēc pirmā perioda ļoti liels pārsvars bija hokeja klubu Zemgale iemetienos. 26 vinēti iemetienu, 9 tikai zaudēti. Redzēsim, vai ņem izdosies šo iespaidīgo statistiku arī turpināt otrajā periodā. Mazmēs spēršanās viduszonā. Bakānavs rīpa pietur. Priekš dodās Ļeščaus. Ļeščaus tiek atbruņots, rīpa Zēlis. Un redzam, ka īsēs raidu rīpu. Komandas biedri varētu nomainīties. Priekšu atkal dodās Lopkovs. Pirmais pie rīpas tiek Minājevs. Piespēlē apkārt Adinsonam. Adinsons piespēlē no partneriem. Tomas kapteins Mārtiņš Mežulis. Adinsons dodas priekšu. Lūtīgi piespēlē uz labo malu. Turpēc tās pirmais steidzis Mežulis. Gandrīz rīpa izdod saglabāt, bet veiksmīgāk ir hokeja spēle Rīgas spēlētāji. Pirmais pie rīpas bija Valdemārs Rava. Rava dodās uz priekšu pa kreiso malu. Vazda pāris zilai līnijai. Un spēku paņēmienu viņš tiek atbruņots. Rīpa pie hokeja klubu Zemgales. Nā, jau tas, kurš sāk uzbrukumu. Atspēlē apkaļ aplokam. Un redzam, šeit tiesnes fiksē aizmuguri. Redzam, mēs iekšķinātosies no līniju tiesnešiem. Pagaidām, hokeja klubu Zemgales cilvēniši izstās diezgan mierīgi. Ir trīs vārtu pārsvars. Bet nedrīkst atslēgt. Jāturpin tāpat. Arī Pulis Šaus. Šo tikais labā malu dodās priekšu. Piespēl Milneram. Ir šo spēļu ļoti aktīvi aizvedi, kas ir arī NGS panākumiem. Piespēl aiz vārtiem. Ar ripu Ivans Rīpčīgs. Piespēles priekšu. Milers mēģina apkaļ atspēlēt Līgzniņa. Līgzniņš cīnās par ripu.
ļoti sīva cīņa pie apmales. Lielais piespēle apakaļ, ļoti neveiksmīga piespēle. Pēc ko Rīga dodās uz priekšu. Pisko nav vēlamies gūt vārtus. Neveiksmīgi meties pār vārtiem. Zemgale mienīgām arī dodās priekšu, un šeit arī bija situācija. Norvaiši sargātiem vārtiem. Izbeidzēs veiksmīgi. Bet, kas teiks numurs, Audze dodās uz priekšu, bet viņš tiek atbruņots. Jākumsons dodās uz priekšu. Maiksim tiek atbruņots. Meties vārtiem. Un Ripa lido. Arī sāk tīklā. Latvijas vēl Kīsals jūs ekrēnos. Sezona iesāk kā komandas kapteins, bet redzam, ka tagad kapteiņa pienākumi ir uzsasēti. Numurā 83 Mārtiņa Mežuliņa. Līdās minās jūs ekrēnos. Zemgalīs ir īpmēties vārtiem. Ļoti zibenīgi darbojās Rīkārs Novērš ar ķērāju cimdu apturot Rīpu. Aiziesim kā pēc šī smagā sākuma. Pirmajos divos periodos klāsies hokeja skola Rīga. Jākupsons piespēlē apakaļ. Francijas Pietu Rīpa atkal pie Rīpas Jākupsons. Jākupsons dodās gar labo mālu uz priekšu. Cīņa pie vārtiem. Piespēle. Metiens vārtiem. Norvaiši. Akājas ar ļoti veiksmīgi darbojās. Un liec, kaut kā klubums Zemgale gūt ceturtos vārts šajā spēlē. Bakānavs Rīpu piespēlē apakaļ partnerim. Rīpa Holokovs. Holokovs piespēlē apakaļ. Piespēl Pankēvičs, un Pankēvičs piespēl neatver, bet ir iespēja opeltam uzbrukumu, un redzam vārti. Toma opelta gājiens uz vārtiem. Vainagojas ar pirmo vārtu gumu hokeja skola Rīgas labā. Arī Reins Pekšs kapitulē šajā spēlē. Liels nopelns šajā vārdu gumā Tomam Lopeltam, kurš izmeto izdevību, lai izskriet viens pret pretinieku komandas vārtsargu. Un redzam, sākumā Reins Pekus arī patvēr, bet pēc tam komandas kapteins Arķums Pankevičs ar neatlaidīgu cīņu gūst komandas pirmos vārts šajā spēlē. 3-1, kad ir nospēlētas 6 minūtes 45 sekundes otrajā periodā. Redzēsim, vai pēc šī vārta gumuma hokeja skola Rīga spēs mazliet atdzīvoties. Arī hokeja klubs Zemgale. Piespēles priekšu aplokam, aploks atgūs Ripu. Dodās uz priekšu, gar kreiso malu pārtidā bāri zilajai līnijai. Ripu atkal pie aploka. Bīstama situācija pie norvaišu sargātajiem vārtiem. Un hokeja skola Rīga izveida Ripu ārpus savas aizsardzības zonas. Veiksmīgā nospēlē norvaišu. Rīgas pirmais kamoliņš piespēle Trasūnam. Trasūna piespēle Piskunam neveiksmīgi un sākos pārmetīgs. Pēc šīm aizdītajās spēlēs komandas ir guvušas virs 70 vārtiem, bet hokeja skola Rīga ielaisto vārtu attiecību nav tik laba kā hokeja klubam Zemgale. Hokeja klubs Zemgale ir aizdītajās spēlēs iemetuši 73 ripas un ielaidoši 71, bet hokeja skola Rīga šī tas tik nav tik iepriecinoša. Aizdītajās spēlēs viņi guvuši 70 vārtus, bet ielaisti ir 137. Un daļa no šiem 137 ir ielaisti arī aizdītajās spēlēs, kā jau pieminēju zaudējumu Skurbadam 2-12 un pēc tam zaudēja arī diezgan smags zaudējums hokeja klubam Mogo 4-10. Spēle turpinās arī Kristaps Ligzniņš. Pārzudā pārzīvēja līnija, tu spēlē apkaļ Milleram. Pirmais pie tas Ļišķovs, metie uz vārtiem, Rīpa lido pāri vārtiem. Zemgale Rīpa saglabā.
Rīpšķiks mēģina ripu atņemt. Jau paspēja nomainīties. Hokejs kolorīgi dodas uz priekšu. Žuļevs ir tas, kurš iesāk komandas uzmanību, bet hokej klubs Zemgale ripu atgūst. Zemgale dodas uz priekšu. Turpēc labā malu, neveiksmīgi piespēle. Turpēc tās pirmais ir Vasiļenko. Jākabsons atkal mēģina iesākt hokej klubu Zemgale uzbrukumu. Pēc vēl pāris zilai līnijai, bet diemžēl tieksnes fiksēja zonu. Zemies no mlašu līniju tieši šiem jūs ekrānos. Un laukumā jau devusies uztiesimākais pirmā maiņa. Jā. Iemetienā komandas kapteins Artjoms Pankevičs. Tiek iešā vēl tie pie Kīsa un šeit veiksmīgi Alci Pankevičs. Cīvi pie borta. Kolikos mēģina pēc vēl komandas biedriem. Rīpu izdodas noturēt. Tiek vēl zīzondies šaus rāda Rīpu uz Petkus sargātiem vārtiem. Un Reiņas Petkus veiksmīgi turpina darboties šajā spēlē. Redzam, hokeja skola Rīga ir aktīvāk iesākusi otro periodu. Ja pēc pirmā perioda viņa bija tikai trīs raidīt metienu zvārtiem, šajā periodā Reini Pēcisam dārga ļoti daudz. Daudz vairāk nekā pirmajā periodā. Redzēsim, kā viņš šeit tiks galā. Viņa turpinās pie borta. Rīpa Bakānaus. Mēģinās pie komandas vienam, pirmais pie Rīpas Ādersons. Rīpa tiek zaudēta. Kolokova metiens garām vārtiem. Un Ājavs iespēlēs priekšu. Rīpa aploks, aploks atspēlē atpakaļ. Rīpa tiek noturēta, gājies uz vārtiem. Un šeit veiksmīgi iesaistās hokeja skola Rīga vārtsvars Rikards Norvēžs. Redzam jūs ekrānos uzbrukumu uz vārtiem. Tas bija mums pieminētais jau pirms tam Adelsons. Redzam neveiksmīgi veic šis reizes uz pretnieku vārtiem. Iemetienu vinnēja hokeja skola Rīga. Spēka paņēmiens pret Rīga, ja nemaldos. Spēle ir apturēta. Redzam joprojām, Igors Mirnavs nemierīgs. Viņš būs izdomājis, lai uzbūtu komandas sniegumu otrajā periodā. Nospēlēts 9 minūtes šeit, 49 sekundes otrajā periodā, periodzinīs pusē. Labas komandas apmainījušies ar vārtu gūmiem. Redzēsim, kā no viņa veiksies spēles turpinājumā. Ielies ar Rīpu. Mēs pretnieku vārtiem, tur viņš tiek atbruņots. Pisko nav, uzdodās priekšu, metiens uz Petkus vārtiem. Mēs Petkus Rīpu saglabā. Arī Skuļa Baba jūs ekrānos. Viņš šajā spēlēs ir ļoti veiksmīgi aizvietojis Haraldu Siļevu. Tā pirms tam pieminēja divas uzvaras, viens zaudējums. Tam viena savsā uzvara pret hokeju. Vienu no turnieru tabulas līderiem hokeja klubs Liepāja. Zemgale turpina veiksmīgi darboties iemetienos. Zemgale hokeja skola Rīga. Žuļevs Rīpu saglabā. Tur veiksmīgi arī nūju darbojās Kristaps Millers. Redzam tādā tenisa stilā Rīpu izraida ārpus savas aizsardzības zonas un pārmetiens. Numur 23. Mārtiņš Pēteris Barkāns jūs ekrēnos. Kā šai maiņai izdosies no dišo līdzbukumu līdz galam. Laukumā trešā maiņa. Iemtiemā Cimers ar partneriem Zeltu un
Audzi. Viņš šeit veiksmīgāk iemetienā darot pakaļs vēl Rīgu, bet izbeidz Rīpu tiek zaudēt. Rīkšīgs dodās pa labo malas priekšu, pietur Rīpu. Atspēl apkaļ Ļešovam, Ļešovam metiens vārtiem. Tur veiksmīgi darbojās hokejas skola Rīga. Rīpu. Rīpu Kristiāns Zelts piespēlē Cimaram neveiksmīgi. Rīpu atgūst, Rīpu pie Žuļieva. Žuļieva piespēlē uz labo malu. Metiens no zilās līnijas pārvārtiem, diezgan neveiksmīgs. Un spēku paņemies pie Poldumāru Rau. Redzam abas komandas diezgan aktīvi aizved arī otro periodu. Tad līdz otrā perioda beigām palikušās 8 minūtes 35 sekundes. Pagaidām izteikts pārsvars ir Spēku klubam Zemgale, kas arī atspoguļojas uz tablo. Cīgi pie borta, tur pie veiksmīgāk ir Spēku klubu Zemgale, arī pie Jākubsons, aizbāju saviem vārtiem. Un tur jau Aiša dežūrē. Pretnieku vārtiem. Ogorodņikovu vājums uz priekšu. Redzam, neizdodas Artimam saglabāt Rīpu. Pirmais pie tās ir komandas biedrs ir Ivans Zeilis. Zeilis piespēlē atpakaļ. Jākubsons uz savu malu. Tiek uzklāt priekšu Rīpu pie Ranceva. Ranceva cīnās par Rīpu. Viņa rīkstas izdodās. Tur Valentīns pieaktīsās. Ir iesties divciņā ļoti aktīvi cīņa pie borta. Ja vēl izvēc Rīpu saglabāt. Un redzam. Kolons apmainās veiksmīgā piespēlēm. Bet veiksmīgāk šo aizsardzības. Un redzam, noraidījums būs hokeja klubu Zemgales rindās. Par klupināšanu. Acīm redzot, to labs aplūks būs tās, kuram tas aizdodas. Jā, dodas izciest noraidības. Diezgan bīstami. Bet cēlu noslido Alps aplūks. Pamatos piesmešu lēmums. Tad redzēsim, vai hokeja skola Rīga šajā vairākumā izdosies samazināt rezultātu starpību. Rīpa Kamoliņš piespēl Kondiševam. Pašai saglabā Rīpu piespēl apkaļ Kamoliņam. Kamoliņš piespēl Kondiševam metiens vārtiem. Kānavs pirmais pie Rīpas. Viņš tiek savu saglabāt. Kamoliņš. Kānavs metiens vārtiem. Tiskanova metiens tiek atvairīts. Atkal iespēja Tiskanovam. Zinu, hokejas skola Rīga ir nostājušies vairāk un izspēlē. Kānavs piespēlē uz vārtiem. Zemgale izdodas hokejas skola Rīga atbruņot. Bet ar mocībām Rīpa tiek izraidīta ārpus. Vakar klubu Zemgale LV aizsardzības zonas. Tavo ņem Rakali iespēja uzsākt uzbrukumu. Viens tas aizsardzības nefiksē. Rīpa pie Kamoliņa atspēlē apakaļ Pankvičam. Pankvičs uz tālo labo malu dod piespēli. Rīpa atpēlē pie Pankvičam, bet viens vārtiem. Tur pirmais pie tās Tomas Opelds. No 50 sekundes. Vakar skola Rīga ir iespēja. Izmantojas kaut ko vairāk. Un atkal metiens vārtiem. Zem veiksmīgi darbojas hokeja klubs Zemgale. Un šeit Edgars Kamoliņš gan rīz ar aizsargu cimdu. Saglabā Rīpu pretnieku aizsardzības zonā. Pankvičs dodās pa kreiso malas priekšu. Tur pie tās pirmais ir Vasilis Šovs. Spēku paņēmē, viņš tiek atbrīvots. Rīpu atkal pie hokeja skola Rīgas. Metiens vārtiem. Opelt metiens, diemžēl vārtu rāmu nesasniedz. Bet viņam veiksmīgi izdodās Rīpu saglabāt. Vēl 13 sekundes, lai realizētu kaut ko vairāk, un metiens vārtiem. Un šeit laikam no Polukova. Rīpu veiksmīgi atlēc prom. Ļešovs ļoti elementāri apraida Rīpu ārā. Un tiesnes pārtrauc spēli. Redzēsim, vai pēc šī perioda komanda hokeja skolē Rīga būs izdevējis samazināt metienu un iemetienu starpību.
Gadam viņa diezgan veiksmīgi tas izveidās. Cimars vienai iemetienu. Metiens vārtiem. Tur pirmais pie Rikas Iļa Žuļevs. Otrajā spēle norit Zemgales aizsardzības zonā, komandas spēlē pilnās sastāvēs. Zējals pirmais teizēs pēc Rikas. Spēku paņēmies, tiesnes pārkāpumu nefiksē. Pirmais pie Rikas ir Artūrs Ogorodņikovs, pie spēlē apakaļ. Pilk Īsavam. Rika izraidīt ārpus aizsardzības zonas. Pirmais pie Rikas Rancējs. Rancējs atspēlē apakaļ un kļūdās. Un gala veiksmīgi izdodās Rikas saglabāt. Kristiānam Zeltam arī bija iespēja uzsākt uzbrukumu uz pretinieku komandas vārtiem, bet diemžēl tas beidzās neviec. Zemgale turpina uzbrukumu pretinieku aizsardzības zonā. Jākupsam piespēlē kā Rancevam. Rancevs devās uz vārtiem, bet tur jau viņa pretspēlētājs atbūtē. Ripelo paploka, aploks pie tur Ripa atspēlē apakaļ Adelsonam. Ripa aploka, atpakaļ atkal Adelsonam. Jūs vēl uz vārtiem. Rīpa nesasniedz vārtu rāmi, bet pirmais pie Rīpas ir vēlķis klausinājies. Metiens uz vārtiem, tur Rīpa iesūst. Vēl viens metiens. Ārā, un Rīpa lido ko Rīga vārtu mūrim. Adelsons pašreiz redzīgi dodās uz priekšu. Tur jānos Rīpu, sajau gar labo malu. Metiens uz vārtiem. Un pēc Kuprijāno metiena Reņš Peķis aizsar gatavē Ripu un diemžēl raida to ārpus laukumu. Vienpienas viduzonā. Tomēr vienpienas būs pie Reņš Peķis sargātiem vārtiem. Kopēc skola Rīga laukumā devusies Pankoviča maiņa. Partneriem Holotkovu un Tomo Pelti. Tāpēc to Rīgi izdevās vinēt iemetienu, metiens vārtiem. Ļoti pašreiz līdzīgi darbojās aizsardzībā. Vienaldāsies Ivans Rīpčiks. Stājās Rīpas ceļā un glāba savu komandu no iespējamiem draudiem. Mārcis Šaus kļūdās. Zeglai iespēja būt vārtus, bet Ivans Rīpčiks ir tas, kurš Rīpa saglabāja. Viņam bija iespēja būt vārtus. Rīpa joprojām Rīpčiks. Raida Rīpa aiz vārtiem. Tur atkal Millers atbruņos vēl pretspēlētāji. Labi iespēja! Rīpa iesprūst starp hokeja skolu Rīgas aizsardzi. Zemgales ielā Rīpa metiens vārtiem. Zemgale joprojām Zemgale turpina bīstami. Raidīt metiens uz hokeja skolu Rīgas un jau trešā kļūda. Pēc kāds hokeja skolu Rīgas izpildījumā. Zemgale izdodas Rīpa saglabāt. Tok Ķīsevs jau piespēle, bet Rīpa nesniedz adresāt, bet Rīpa viņš saglabā. Barkanets ir tās, kurš rēda Rīpu pāri visām līnijām. Imtiens sekos pie Rikarda Norvēžu sargātajiem vārtiem. Mazliet domīgs ir hokeja skolu Rīgas galvenais treneris Igors Smirnavs. Zemiņu jūs ekrānos. Mēs zēsim, ko viņš būs izdomājis, lai vērstu spēli labu savus komandas labā. Zemgale vinēja iemetienu, pirmais vietās Jākupsons. Garumā labo malu atspēlē apakaļ Rancevam. Rancevam ieties no zilās līnijas. Zibenīgi atķērājcim darbojās Mikārts Norvēžs. Ir daudz darba viņam šajā spēlē, jau pirmajā, kā jau pieminēja pirmajā periodā. Uz viņu vārtiem tika raidīt 14 metienu, un 12 no tiem viņam izdevās atsargāt. Vēl 2 minūtes, 20 palikušās otrajā periodā. Iemetienu vinē hokeja skola Rīga. Bakānavam, nē, Balakunam izdodas Rīpu saglabāt. Balakuns arī dodās uz priekšu, pārsūda pāris zilai līnijai gar labo malu pietur Ripu. Tur viņa atbruņo hokeja kluba Zemgale spēlētāja. Uz priekšu dodās
Rancevs. Rancevs tiek aizbruņots. Rīp pie Kamoliņa. Kamoliņam izdodas Rīp pieturēt. Un tur jau divi hokeja zemgala spēlētāji dodas viņam virsū. Atkal Rīp pie Kamoliņa. Viņš to liek droši aizdodas uz vārtiem. Viļā piespēles priekšu. Pirmais ir Koņiševs. Paulkovs Ripu. Es atvainojos, tas ir numur 15, Patriks Audze. Zem Ripu pie hokeja kļūt Zemgales. Ripu pie hokeja kļūt Rīgu. Hokeja kļūt Rīgu izdodas Rīgu saglabāt. Metiens vārtiem garām. Audze ir tas, kurš saglabā Ripu. Un sākusies otrā perioda pēdējā minūte. Redzēsim, ko komandas iesāk šajās 52 sekundēs. Nājās pietur Ripu drošības pēc. Ripu tiek raidīts priekš, tur pie tās pirmais ir Berkārts. Tiesnes pārkāpumu nefiksē visu no mums robežās. Divi cīņi pievērbār Borta. Redzēm, hokeja skolē Rīga bija spēj doties uzrunkumā, bet atkal kļūdās. Un spēka paņēmiens. Pankovičs izpildījumā. Bet tomēr tiesnesis acīm redzot. Fiksē pārkāpumu un sākušies asumi. Redzam divu cīņā devušies. Redzam pēc šī spēka paņēmiena. Sākās arī pirmie asumi šajā spēlē. Un Olofs aploks ir tas, kurš iesaistās divu cīņā ar Mārtiņu Pēteru Barkānu. Skatītāji uzgalē Olofam aplokam. Un visticamākais, likums apkarīgi abiem diviem, tie pieši tapusējais sots par rūtību. Ko priecīgs šo epizodu neizstās Igors Smirnovs. Redzēsim, kāds norādījums viņš ir devis. Pēdējās periodas 20 sekundēs. Komandas kapteinis Mārtiņš Mežulis, Jūsekmēnos. Redzēsim, kāds viss sākās. Jā, redzam, šeit Spankevičs spēka paņēmiens. Un šeit jau aploks ar Barkānu divcīņā. Redzam, arī komandas hokejas kolorī komandas kapteinis Aiķinovs Spankevičs. Jau cilvēkiem no hokeja kluba Zemgala iesaistīties šajā divciņā. Un, acīm redzot, Olofs aploks no pelna 2 plus 10. Un meitiens! Redzam, šeit bīstama situācija. Rādās pie hokeja kluba Zemgala vārtiem. Kamolī meitiens vārtiem. Neveiksmīgi. 5 sekundes palikušās līdz otrā perioda beigām. Un redzam, ka hokeja klubs Zemgale spēlē skaitliskajā vairākumā. Nekļūdos, diemžēl tikai norādījums ir Olofam aplokam. Tad bīstams metiens uz vārtiem. Un redzam, Ivans Rīpšiks ir devies pie spēles galvenā tiesneša, lai mēs arī kas pa lietu. Un Ivans Rīpšiks dodas arī uz noraidīto soliņu. 6 sekundes. Hokeja skolē Rīga ir iespēja šajā periodā spēlēt lielajā skaitliskajā vairākumā. Viņam tie vinēja hokeja klubu Zemgale un raida Rīpu ārpus. Aizsardzības zonas ir noslēdzies otrais periods, ko mums ir apmainījušās ar vārtu gūmiem. Pēc otrā perioda rezultāts ir 3-1. Un šajā pārtraukumā jūs varēsiet redzēt Jāņa Matuļa interviju ar Herbertu Siļau. Tiekamies pēc pārtraukuma. Thank you.
Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Ir sakrājušies daži jautājumi šo 20 gadu laikā, kopš es tevi atceros uz slidām stāvot. Tu esi gatavs atbildēt pa visiem 20 vai 28 gadiem faktiski? Es jau domāju, kad mēs pēdējo reizi, kad tikāmies, tu man izstāvējāji jau par visu. Par visu? No bērnības līdz spēles laikiem, līdz izlasēm un tā tālāk. Es nezinu, vai tev vispār jautājumi vēl ir palikuši. Man pirmais jautājums ir, kas tu esi? Kas tu biji? Tu biji centra uzbrucējs vai malējais? Vai tu kur varēji uzbrukt, tur tu uzbruki? Zini, ko man jāsaka tagad? Jāatbild uz šo jautājumu ir, ka es biju jau mūsdienas spēlētājs, jo es biju vienkārši varēju spēlēt visur. Vārtos tak tu nespēlēji. Nu, bet ja ielikt, es spēlētu. Man ar to arī nebija problēmas. Es biju universāls spēlētājs. Es varēju pa malu spēlēt, pa centru, bet tu jau pats zini, izlasē bija centru trūkums. Un tas bija arī mans plus, ka es varbūt varēju arī jau pašā sākumā, kad atbraucu no Amerikas, uzreiz iejusties izlasē, uzreiz spēlēt izlasē. Man nebija tāda varianta, kur es atbraucu un tad man nepaņēma, jo centru trūkums bija. Un tā kā es biju tāds universāls spēlētājs, es varēju spēlēt gan pa centru, gan pa malu. Tādi spēlētāji bija pieprasījums. Tad tu gribi teikt, ka tu tikai tāpēc vien tik spēlēt Latvijas izlasē, ka tu varēji visur spēlēt un ka centrs bija? Nē, tur jau arī vajag kvalitāti. Nav jau tā, ka tev vienkārši paņem, jo tu var visur arī aizsardzībā spēlēt, vai jau arī tev var arī kaut kādu kvalitāti parādīt. Herbert, vai es savos rakstos daudz tiku melojis, tevi nodēvēdams par Latvijas izlases labāko centru uzbrucēju, ja tu nebija centru uzbrucējis pat? Nu, tu biji melojis par citām lietām, bet par šo lietu varbūt tu tā nebija melojis. Jo, nu labi, katram savās acīs, katrs skatās citādi. Varbūt es biju labāks, varbūt es biju sliktāks par kādu citu. Nu, ja tavās acīs es biju labāks, tad tā tas arī ir. Jo katram ir savs skatījums. Es centos būt labākais spēlētājs, kāds es varēju būt uz laukumu. Dažreiz tas sanās, dažreiz nē. Man tev kā žurnālistam jāsaka liels paldies, jo tu pēc spēlēm vienmēr biji gatavs analizēt spēli. Nu, cik nu emociju karstumā tas bija iespējams. Un tu diezgan godīgi vienmēr atbildēji, kas ir noticis, kas nav noticis un kāpēc ir tā noticis. Jā, bet toreiz es arī tomēr pieļauju kļūdu, jo parasti saka tā, ka pēc spēles uzreiz nevajag emociju runāt, uzlādēts tu esi. Un tad var pateikt daudz, ko tu nevēlies, bet man ir tāda īpašība, kad es savaldos. Arī, kad jārunā pret tiesnešiem, ar treneriem un pa kļūdām, pa labu un pa sliktu, arī pēc spēles. Tā ir viena no tām īpašībām, tomēr, kas man, es varēju savaldīties. Un tad arī izanalizēt arī spēli uzreiz pēc spēles, un man nevajadzēja tās 24 vai 12 stundu pauzi, kur var pārdomāt visu un pēc tam visu pārdomāt un pateikt, jā, tas tā vai bija labi vai bija slikti, un tu jau tad no tā no emocionālā līmeņa nolaidies lejā, un tad jau tu sakarīgi atbildi uz jautājumiem. Bet, nu jā, es domāju, ka man bija tāda īpašība, kur es varēju uzreiz pēc spēles uzreiz pateikt, labi, tas bija slikti, bet nu, arī bez kādiem lamu vārdiem un pateikt, tā spēle bija un viss. Harald, es tev laikam visu mūžu šaukšu pa Haraldu. Herbert, Latvijas izlešanai šādi tad ir tādi izgājieni, ka spēlētāji miks zonā pēc spēles negrib runāt. Nu, vai kaut kādu personīgu apvainojumu, vai tāpēc, ka nu, slikti nospēlēts vai kas. Vai tu kādreiz pagāji kādam žurnālistam garām?
pasaules čempionātos, olimpiskajās spēlēs, kur mēs esam kopā bijuši visi? Tā nebija, jo laikam tas ir man no Amerikas laikiem. Ja tev ir pieprasījums, mm-hmm. tad ar to izpildi. Jo tas ir viss nāk pa labu gan klubam, gan vienkārši tev ir tāds uzdevums tev ir. Tas ir, tu esi hokejs, bet tev arī ir ar medijiem jāpietās pareizi. Man gan jāsaka, ka dažreiz es negribīgi gāju uz tām intervijām vai paliku, jo kā tu teici, ir jau bijušas arī tādas spēles, pa kurām nemaz negrib runāt vai negrib atcerēties. Un kad tu esi spēlē arī ritīgi norāvis kaut ko tur, mm-hmm. tad tev arī negribas to atcerēties, to epizodi, jo tu jau kā spēlētājs zini, ka tu esi vainīgs, sataisījis jau. Nu, tu zini, un viss tev brauc virsū pa to vienīgo lietu. Nu, uzbrucējiem vēl nav tik traki, bet aizsargiem ir tas ļoti, jo treneris uzbrauc pēc gola. Ko tu met pa vidu ārā, ka tu muļķis galīgi hokeju nemāk spēlēt, un tu pats domā, nu jā, kāpēc es tā darīju? Varbūt man likās, ka tanī momentā to vajadzēja darīt, bet nu dabūju golu, uztaisīju sūdzi. Nu labi, nu, un tad visi brauc virsū. Treneris brauc, vēl pienāk asistents uzbrauc virsū, vēl skatītāji tur kaut ko pāri nobļauj. Ei, tu vispār ko tu zini, ko tu dari? Vispār kā tu tiki te izlasē un vēl vairāk. Un tad vēl pēc spēles vēl uzbrauc visi žurnālisti, uzbrauc vēl virsū. Un tu sēdi mājās. Un tad vēl sieva pazvana uzbrauc virsū. Un vēl izlases sporta centrā, ko es līdzi te uzrakstīšu. Un tu esi gatavs beigt karjeru, dēļ vienas kļūdes. Tā kā dažreiz negribīgi gāju, bet pa laimi man tās kļūdes nebija tik daudz, ka man tur būtu daudz jākaunās. Herbert, mēģini man atgādināt, kurā Latvijas izlases spēlē tu iemeti pirmo ripu? 33. Vai kura bija? Vai? Bet man tas nav svarīgi. Nē, es tev... Tevi svarīgi. Man tas nav svarīgi. Bet nu, tu varbūt pat zini, cik es iemetu visās izlases spēlēs, bet bija labi. Es to jautājumu uzdodu tāpēc, ka nu, tur gāja otrais vai trešais desmits, un tev tās ripas nav, bet tu vienalga, tu, teiksim, nu, normāls cilvēks, es normāli spēlē un normāli smaidu un runā ar žurnālistiem. Jo es par to nemaz nebija aizdomājies, tiešām. Es, ja tu varētu, ja var paskatīties statistikas, visos klubos esmu bijis vienmēr nu, viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem. Un tas, ka es izlasē nemetu, bet varēju redzēt, ka tas ir cits līmenis jau. Varbūt es vēl nebiju tik tālu, lai es būtu izlasējiem viens no līderiem. Un, kad tu spēlē, trešā ceturtā maiņā ir grūti iemest, jā, bet es cīnījos līdz galam. Nu, nekrita tie vārti, bet par to es nebiju aizdomājies. Galvenais jau bija, kad izlase progresē, ka mums ir labi rezultāti, ka mēs labi spēlējam. Par to neviens neuztraucās. Par to uztraucās žurnālisti. Jo tu par to uztraucies, tagad tu man to jautā, un man tas jautājums, tu, mēs katru gadu vai katru otro gadu, ka mēs tiekamies, tu man to jautājumu uzdodi. Man nav atbildes uz šo jautājumu. Nu, nevarēju, nebija. Bet kas paliek atmiņā, ir, kad izlase, vienmēr ļoti labi cīnījusies, ļoti labi spēlējusi, tāpēc tas jautājums nekad nebija uzpeldējis. Tagad, kad mēs beidzam spēlēt, tas jautājums vienmēr uzpeld, bet pirms tam tas nebija aktuāls. Vai labākā maiņa nu, tev izlasē bija ar Mārtiņu Cipulu un Sašu Ņiživiju? Viennozīmīgi. Mm-hmm. Viennozīmīgi. Es nezinu, kā mēs viens otru atradām. Bet šī maiņa pastāvēja 3-4 čempionātus un bija viena no labākajām maiņām, pat ja ne visā čempionātā, tad vismaz Latvijas izlasē. Nu, mēs arī pāris čempionātus vilkām komandu, bet kā mēs viens otru atradām? Nu, man ar Sašu Ņiživiju vienmēr jau bijuši saiknīti ir. Mm-hmm. Šī mans gads, es ar viņu spēlēju, un tad mēs atradām atpakaļ to saikni. Un piemetām Cipulu, kurš toreiz guva izšķirošus vārtus un palīdzēja. Viņš bija arī melnā darba darītājs un tas mums palīdzēja.
Bet jūs ar Sašu varējāt viņam ātri iedot piespēli, ko viņš bez rips apstādināšanas metiek. To viņš māk. Jā. To viņš māk. Un tas ir viņa plus, ko viņš izmantoja. Varbūt, ka viņam ir tagad, nu, bija pēdējos gados grūtības, jo varbūt viņam bija cita loma tanī komandā, bet mūsu komandā viņš zināja. Viņš dabūs rips, viņam jāuzmet ir. Tu man te stāsti, ka tev esot pa centru uzbucēju pārkvalificējuši tikai Latvijas izlasē. Man liekas, ka tā nav taisnība. Es atceros, ka tu spēlēji Latvijas bērzā 76 un tev tāpat labajā malā, nu, pēc veciem standārtiem spēlēji Mareks Jass un kreisajā Saša Ņiževīs un Herbis pa centru. Tu kļūdies. Man labajā malā spēlēji Ņiževīs un kreisajā labajā? Malā. Labajā? Jā, tieši tā. Un centrs, kā tu teici, es biju un spēlēju. Un jāsaka tā, ka arī mūsdienu hokejā tev vajadzētu kādā posmā spēlēt pa centru uzbrucēju. Jo tad tu redzi, cik, un saprot spēli visu, ja? Ļoti tev ir ļoti gudram spēlētājam jābūt. Ja tu māki pa centru spēlēt, tu mācies pa malu spēlēt. Bet otrādi ir ļoti grūti pēc tam pāriet. Centrā tiešām ir jābūt vienam no gudrākajiem spēlētājiem. Viņam nav jābūt lielam, viņam nav jābūt spēcīgam, viņam ir jāmāk, viņam jāsaprot hokejs. Viņš bet var nebūt tik ātrs, ja? Nē. Nē, nu vēlams būt ātram, bet var nebūt tik ātrs pat, ja? Esam ar jums apakaļ trešajā periodā, spēlējis ar hokeja klubu Zemgali un hokeja skolu Rīga. Otrajā periodā komandas ir apmainījušos ar vārtu gūmiem, redzam Ivans Rivčiks. Otrā periodā, gandrīz trešajā minūtē, panāca 3-0 un pēc tam, gandrīz pēc 4 minūtēm, komandas hokeja skolu Rīga kapteinis Naķos Pankvičs, tas, kurš samazina rezultātu starpību. Labā ziņa hokeja skola Rīgai tā, ka trešo periodu jūrējas iesāk spēlēt minūtu 40, lielu ieskaidrs kā vairāk. Un redzam labākos momentus šīs spēles. Pirmā vārta autors Kristus Millers. Es tam jau Lācis Silas Munājevs, ļoti elegants metiens izvārta augšajā stūrī. Smazas pauzes. Un šeit jau Ivana Rīpšika neatlaidīgā cīņa vainagojās ar trešo vārtu gūmu hokeja klubam Zemgali. Šeit arī pagaidām vienīgais hokeja skola Rīga vārtu gūms. Un pēc šīs redzējām arī pēc šīs epizodes izcēlās asums starp Barkānu un Olafu Aploku. Spēle ir atsākusies. Šis periods hokeja skola Rīga ir iesākusi skatītāju vairākumā, bet Zemgalē izdodas ripu raidīt ārpus savas aizsardzības zonas. Pirmies pie ripas bija šovs, piespēles priekš Holtovam. Kaut ko spēlē Pankvičam. Pankvičs un redzam tiesnes apkur spēli. Toms Apelts bija ieslidojis. Reiņa Petkis vārdsvarga laukumā. To spēle arī tiek apturēta. Pēc iemetienas vidus zonā. Redzam šeit atkārtējumā kaut ko piespēlē Pankvičam. Pankvičs pieturēja ripu. Viņš vēl Toms Apelts. Un tas ir kuļo pārto spēli. Mārtiņš Vežos uzsekmēnos. Tāpēc skola Rīga izcina vairākumu. Ja pēc pirmā perioda ļoti pārliecinoši pārsvars bija hokeja klubam Zemgale, tad gan metiena attiecībā, gan iemetienos, tad pēc otrā perioda aina ir mazliet pamainījusies. Hokeja skola Rīga pa labu Zemgale aizdītajā periodā izpildīja 6 metienas pretnieku vārtiem, kamēr hokeja skola Rīga 8. Un arī pēc otrā perioda pārsvars iemetienās bija hokeja skola Rīga. Ja pirmajā periodā tika izcīnīti tikai 9 iemetieni, tad šeit jau ir 12. Un hokeja klubā Zemgale LLU. Un šis skaits ir mazāks. Tikai 8. Spēle turpinās. Arī Pļas Šaus. 36 sekundes jāspēlē lielajā vairākumā.
Zem galīgi izdodas ripu, vajadīt ārpus savas aizsardzības zonas. Vārašu izsardzības spēlē pēc vārta Kamaliņam, Kamaliņš ir atbruņots. Un atkal ļoti elegantā manierē ripu tiek izraidīta ārpus aizsardzības zonas. Zelts dodās pa kreisu malu uz priekšu, pārstot pārzīlēja līnijai. Bīstams metiens vārtiem! Un šeit Reinis Petkus glāba savu komandu. Vēl 7 sekundes tikai Zemgalē jāspēlē rākumā. Ļoti veiksmīgi izturēts lielais spēliskais mazākums. Rip jau Kristiāns Zelts. Neveiksmīgi piespēle. Rip pārtver Millers. Cīņa pie Borta. Un tur uz kreiso malu tiek dot piespēle. Pirmais pie tās ir Berhards Bērtiņas vārtiem. Šeit Milleram bija ļoti laba iespēja gūt savus otros vārtus šajā spēlē. Jāturis ļoti laba pozīcija pie vārtiem. Redzam, šeit veiksmīgāk darbojas Rikards Norvēžs. Jurij Mosveičenko, numurs 16, pašlaik līdzīgā cīņa, bija tā, kas ļāva vispār Milleram līdz pa vārtiem. Redzēsim, ko Igors Smino šajā periodā būs izdomājis, lai vērts rezultātu labu. Metiens vārtiem. Rikards Norvēžs. Tā kā arī šajā spēlē nalpēcina savu varēšanu. Valdīs Filkīsos jūs ekrānos. Iemties pie hokeja skolu Rīgu vārtiem. Līnija tiesnes paicina Filkīsu uz iemtienu. Šeit veiksmīgākā kalīmtienā darbojas hokeja skolu Rīgu. Un Zēles ar ripu piespēles vidu. Metiens uz vārtiem. Ogoroņikam neizdodas raidīt ripu vārtu rāmī. Un cīņa turpinās. Turpētās pirmās Filkīsos. Rīt izdēt saglabāt, padot priekšu Ogoroņiko. Ogoroņu to sviedo atpakaļ Filkīsovam. Filkīsovs apkaļ Zēlim. Piespēles vidu. Bīstam ripu slido Norvēžu sargātiem vārtiem. Arī par Īpčiks. Šeit jau Kīsev piespēle neveiksmīgi. Priešu atspēlē apakaļ jau Garodņikovam. Kīsevs rips saglabā. Ar labo malu mēģina veidot uzbrukumu. Un tur viņš tiek atziņots. Vienārs kakta bulls salauž nūju. Un tūlīt pats steidzās nomainīties. Ok, skolarīgi atļaujina sastāvu. Laukumā pirmā maiņa Pankovič Trīnieks. Jekavs dodās uz priekšu. Ripa jau pie Bruno Bakānau. Minājās cīnās Ripu, Kolotkovs iesaistās divciņā. Minājām izdodas Ripu saglabāt, piespēl Mežulim. Jekavs dod piespēl uz priekšu, Aģeļsonam neizdodas Ripu uztvert. Zemgalē atkal jāmēģina veidot uzbrukumus no savas aizsardzības zonas. Minājās pietu Ripu. Ne, gandrīz Pankovič pārtver ripu. Un šeit neveiksmīgi Nājo piespēles priekšu. Zemgalē izdodas ripu saglabāt. Jo, vairāk sekundi Zemgalē izdodas tik ārā no savas aizsardzības zonas. Beidzot tas izdodās. Ripu tie raidīt ārpus savas aizsardzības zonas. Redzam, tur Richardam Berhardam mazliet patraucēja Linārda kakta būdu salauz tā nūja. Tā mums būtu piespēles priekšu. Un pie tās pirmais ir Jūnāts Ješķovs. Tiek ar rīpais ar vārtiem, dodas uz priekšu. Pa vidu piespēles kreiso malu. Neveiksmīgi piespēle un šeit sekos pārmetiens. Redzam, diezgan daudz noraidību šajā spēlē bijuši. Tur tikai hokeja klubam Zemgalē ir izdevies jāuzvēt vienu no šiem vairākumiem. Tas bija pirmajā periodā. Jācis Šalminājā jau metējas vārtiem bija sekmīgs. Viņi to panāko 2-0 Zemgales labā. Iemtienā Millers. Milleram izdodas ripu izcīnīt. Ripa Imants Ješķovs. Tad viņa aktīvi spēlē Kristiāns Zelts. Zeltam izdodas ripu saglabāt. Ripa atkal Imants Ješķovs dodas uz priekšu. Izdodas iepauzē. Rāģi tādu no partneriem. Piespēles kreiso malu aplokam, aploks dodās uz kreiso malu. Aplodien pretspēlētāji dodās uz priekšu gar zilo līniju. Slidoja uz vārtiem. Ļoti bīstami
Viņš bija līdzēs Olafā Polka gājāts uz ārtiem. Pirmais Šenko bija pirmais pie Rīpas. Un šeit īstās, ka Rīpa trāpījusi vienam hokeja skolu Rīgas spēlētājiem. Tas ir Vladislavs Balakuns. Redzam aploka solā gājies pa kreiso malu. Un šeit jau Rīpa ļoti bīstami slīdēja ar vārtiem un Jurijam Osinčenko bija iespēja. Osinčenko es atvainojos. Jurijam Osinčenko bija iespēja gūt vārtus. Pirmiet ar Rīpas zemgali. Bīstams gājies uz pretinieku vārtiem. Un tur ātri vien. Viņi tiek atbruņot. Galsājiši mēģināja veido komandas uzbrumu, diezgan nesakmīgi. Arī pie hokeja klubs zemgalē. Jākubsons devās uz priekšu, Rīpa izdod saglabāt, piek Kīsevs. Mainis tī mēģināja aiziet galērām. Rīpa izdod saglabāt, mētiens vārtiem. Ir pacēla tiesneša roka. Un acīm redzot, hokeja klubam zemgalē būs iespēle jau kārtējā reiz šajā spēlē. Spēlē skaidrs kā vairākumā. Aģivs Pankovičs ir tas, kurš dodās uz noraidīto soliņa. Redzēsim, kā hokeja klubam Zemgale būs ir šīs vairākums. Atkotējiem redzam, Jākubsons tiek pieturēts. Un vēl spēka paņēmienis no trasu. Un Zemgale izvēlēts Rīpa saglabāt pēc iemetiena. Rīpa Zēlis, kreisajā malā. Piespēlējis vārtiem, tur neizdodas uztvert Rīpu. Un Rīpa tiek saglabāta pretinieka aizsardzības zonā. Un tikpat ātri. Rīpa tiek arī zaudēta. Pēkus pieta Rīpu, atdod komandas biedram. Kreiso malu Rīčiks dodās pāri zilēja līnijai. Pieta Rīpu. Redzam vēl arī Skuļu Babu ļoti uzticās šajā vairākumā Ivanam Rīčikam. Redzēsim, vai viņš tiek liktas ar Rīpas spēs attaisnot. Rīpa joprojām pie hokeja klubu Zemgale. Rīpa tiek pieturēta. 25 pie borta. Ieviņš jau spīsildoja, iesaistēt cīņā. Rīpškam izdodas Rīpu saglabāt, piespēl apkaļ. Rīpu Ogoroņikovs un spēku paņēmies pēc ārķiem Ogoroņikovu. Tiesnes nefiksē pārkāpumu. Spēle turpinās. Rīpa jau pie... Nemaldos Jākubsona. Redzam arī Māris Šķaus ir pazaudējis noju. Un... Hokeja skola Rīga spēlē 3,5 vīru sastāvā mazākumā. Šeit neveiksmīgi piespēle uz vidu. Hokeja kluba Zemgale jāsāk ņemt uzbrukums. Hokeja skola Rīga paspēja nomainīties. Olofs aploks dodās spriekšu pāri zilē līnijai, pa kreisam malu pietur Rīpu. Aizdodas vārtiem. Piespēlē apkārt konsbēnam. Tik ātri vien atbruņots, bet Rīpu. Jačšlubinājā palīdzība tiek saglabāta aizsardzības zonā. Hokeja skola Rīga izdodas Rīpu raidīt ārpus. Mēs vietā esam Nājevs. Nājevs dodas uz priekšu. Pārspēl pāri zilē līnijai, piespēl skreisovu valu. Tur gan Rīs. Ričanam Bērkādam patraucē pretinieku zaudētā noju. Un Reins Pekris jau signalizēja par to, ka hokeja skola Rīga spēlē pilnā sastāvā. Cīņa turpinās. Aplots pašais līdzīgi pie vārtiem. Adersons metiens vārtiem. Ļoti labi vārtos darbojas Rikars Norvēš. Jo es nodemonstrēju savu vārdsargu reakciju šajā epizodē. Māču galvenais tiesnesis Jūs Nekrānos. Arī šajā periodā sākumā Rihardam Norvēšam nāks pasvīst, jo diezgan daudz darba pie viņa sargātajiem vārtiem. Redzam, laukumā devusies ir... Ko teikšu? Trešā maiņa. Miller centrā. Redzam vēl arī Skuļu Baba. Ir mazliet pamainīts sastāvs. Rīpčika vietā spēlē Jurijs Mošinčenko. Atsim redzot. Es tas, kurš ir nosūtīts uz 4. maiņu. Atal jemtiens pie hokejas vārdīgu vārtiem. Veiksmīgāk darbojas hokejas zemgalu. Metiens vārtiem. Šo atgādu metiens no zilās līnijas tiek apstādināts.
īpajā zemgās aizsardzības zonā un atcīmēt zod. Tiesnes fiksējis ir pārmetieni. Viņam tiek atkal būs pie hokeja skolas Rīgas sargātiem vārtiem. 8 minūtes 12 sekundes nospēlēts trešajā periodā. Pagaidām neviena no komandām vārds nav gūsi. Redzēt, cik spēle tiek aktīvi norisinās. Es pieļauju iespēju, ka šāds rezultāts arī var atnekot līdz spēles beigām metienas vārtiem. Šeit pēc Rīku šeit Līpa lido ārpus laukuma. Redzam Jurija Mošinčenko, jūs ekrānos. Kā jau pieminēju, arī komandas turnīra tabulā atrodas viena otrai blaku. Zemgali ieņem 4. Vietu turnīra tabulā, un pēc viņiem seko hokeja skola Rīga. Bet punktu starpība ir diezgan iespaidīga, lai hokeja skola Rīga varētu Zemgali apsteigt. Pankuši cīnās pie borta. Tiek atbruņots, liekas viņš dodās uz priekšu, arī viņš tiek atbruņots. Tur arī Ipu jau Reņš Švedbergs, kur spēlē apkaļ Ļešķovam. Ļešķovs pietur Ipu. Jurijam Mošinčenko pa kreisam vēl arī iespēju doties zvartiem, metiem zvartiem. Un arī šeit veiksmīgi hokeja skola Rīga darbojas aizsardzībā. Neļaujot Jurijam Mošinčenko reidam. Noslēgties veiksmīgi. Redzam hokeju uz Zemgales soliņa jūs ekrānos. Šoreiz veiksmīgāk iemetienā darbojas hokeja skola Rīga. Zelts dodās pa kreiso pusi uz priekšu, tur viņš tiek atbruņots. Rīp pie hokeja kluba Zemgales. Kamuliņš mēģina Ripu noturēt, es ņem izdodās, bet Ripa tiek zaudēta. Rimans Zēles ar Ripu, mums jau vārtiem, piespēles kreiso pusi. Tur neizdodas vienam no partneriem Ripu uztvert. To turpinās. Kilkī savus aktīvi mēģina atņemt Ripu. Viņa palīdzība tas izdodas. Redzam šeit uz brīdi tik Valentīna efektīsim atņemt nulju. Zemgale turpina Ripu. Iedo savu uzbrukumu no savas aizsardzības zonas, piespēle uz vidu. Un mēs tiesnes fiksē pārmetienu. Neviens vēl hokejs no Rīgas pārstāviem nepieskārās, un iemetiens būs pie Reiņa Petkus sargātiem vārtiem. Bērkats jūs atnēnos. Un arī komandas kapteins Mārtiņš Mežulis. Iemetienu viņa hokeja kluba Zemgale. Ipu pārmīšs atrodas tad no vienas komandas pie otras. Hokeja skola Rīga izdodas Ripu saglabāt. Kreiso malu tiek veidots uzbrukums. Neprecīzi piespēle, tur pēc pirmās par Ripu ir Mežulis. Aplaps dodās uz priekšu, pārstādā pāri zilajai līnijai. Un neizdodas Ripu saglabāt. Tur veiksmīgi darbojas hokeja skola Rīga. Uzbrucēja Aiša Raida Ripu priekšnieka aizsardzības zonā, pirmais vietās ir Pektus. Ripu pie Nājeva. Nājeva piespēles kreiso pusi Millera. Millers priekšu dodās, arī viņš tiek atbruņots. Un redzam šeit Māris Ļešķovs. Mēģina Ripu izraidīt ārpus laukumu, bet diemžēl senāk Ripu trāpīt pa augšējo lampu konstrukciju. Iemeties vai kaut kā skolas Rīgvārtiem. Redzam arī šeit, kaut šajā periodā pārmaiņas ir atmēlīnījušās ar uzvarētiem iemetieniem. Šeit atkal veiksmīgāk ir hokejs ko Rīga. Redzam eleganti Mārsiņš Čovs pietur Ripu. Tā rezultātā viņa pretspēlētājs atrodas bortā. Mošinčenko ar Ripu. Uzspēles priekšu Ļešķovam. Polikovs. Vārta Ripu. Aktīvi cīnās pie borta. Polkovs viņu pieturēt Ripu un tur viņš tiek atbruņots. Viņš šo piespēles priekšu. Pirmais ir Rips Mīlēks, mēģina Rips saglabāt. Un šeit
Atkal pēc nesaprašanās arī pirti, ja, hokeja. Klūva Zengule, LLU. Mēs viņš čaus. Mēs no vadošiem aizsargiem uzsāku uzrukumu. Mielērs pa kreiso malu. Iespēja uz vidu, kur nav neviens no viņu partneriem. Un hokeja skola Rīga ir iespēja doties priekšu. Pišnanovs raida rīpus priekšu. Ja tur veiksmīgāks ir Riman Zējils. Vīsnes lidog ar saviem Mārtiņu Zējils. Viņš pazodās uz priekšu, gan rīz rīpa izdodas saglabāt. Tur pirmais pie rīpas ir kāds norvēršs, kurš izpildē līdz garam kamoliņam. Ļoti aktīva cīņa turpinās par rīpu vidzonā. Rīpšķis ir iesaistījies šajā cīņā par rīpu. Vīsnes Jākobs jums pirmais rīpu. Jākobs dodas uz priekšu. Zvēl pietur rīpu, atspēlē apkali Ogoroņikovu. Ogoroņikovu iespēja doties priekšu. Zinžēl tiek atbruņots. Atkal Jākubsons rīpu pārtur vidzonā. Vienā rīpu izvaldēt atkal. Vinājās ir tas pirmais pie rīpas. Zinžēl rīpu zaudē, rīpu bija pie cimera. Atkal rīpa ir pie Ivena Rīpčika. Rīpčikam ir iespēja doties priekšu un veidot visam uzrukumu. Vietiens vārtiem! Šeit tā kā kājasargiem ļoti veiksmīgi darbojās Rīfers Norvēšu, bet Rīpa pie Zemgales. Zemgale pietu Rīpu, ar Rīpu Minājevs. Uz priekšu dodās Andersons. Rīpa tika pieturēt, joprojām Zemgale darbojās priekšnieku aizsardzības zonā. Tāpēc skolē Rīga izdodas raidīt Rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Nospēlēs 13 minūtes trešajā periodā. Komandas bija gan aktīvi ir turpina uzņemt to ritmu. Tad apmainās ar spēku paņēmienu, tad metieni pretnieku vārtiem. Šeit bīstama situācija pie pēc sargātajiem vārtiem. Un Berhardam izdodas ripu izrādīt ārpus savas aizsardzības zonas. Un skapteņs Pankovičs dodās uz priekšu. Hokeja skola Rīga Soliņš mēģina apavēt. Un spēle pārtraukta. Zem jūsu ekrānos bija Bruno Bakānos, viens no kapteņa asistentiem. Un redzēs, un īstās, ka Ričards Berhards. Dodās izcies no raidījumu par bloķēšanu. Esam redzot. Maču galvenais tiesnes dod signālu, ka spēle var atsākties. Redzam jau zīmtiem vidus devušais ir Sergejs Piskunovs un Krīsos Millers. Milleram palūdz nomainīties. Viņa vietā dodās aploks uz zīmtienu. Aplokam neizdod zīmtienu uzvarēt. Rīpa pie hokeja skola Rīgas. Rīpa Kamoliņš. Iespēl Konžēva metiens vārtiem. Kamoliņam izdevās raidīt rīpu vārtiem, bet teiksim, darbos vienspēks. Redzam šeit. Konžēva metiens vārtiem. Bet veiksmīgāk darbojas atkal hokeja klubu Zemgale. Jūs ekrēnos bija Sergejs Piskunovs. Redzam Konšēva metienas vārtiem un tur jau veidojies burzuma pie vārta priekšā. Arī Kamaliņš. Mēs pie mēs vārtiem, bet viņš trāpa Milleram. Spēlē uz vārtiem. Un sekos noraidījums tikai kurai no komandām. Redzam mača galvenais tiesnesis. Noraidīs Kristiānu Zeltu uz divām minūtēm. Igors Brīdinās nav diezko priecīgs par šo lēmumu, bet komandām tagad jāspēlē vienādo sastāvus 4-4.
Tev Ķīsavs ar Pankeviču iemetienā. Šoreiz veiksmīgāk ir pateikties Zengale. Un redzam, Kristians Zeltis ir noraidījis pa spēlēru augstu pacelt nulju. Un šeit ļoti veiksmīgi darbojās Rikars Noriveši. Ivans Ripčiks. Mēs viņam redzēt bija tas, kurš izdarīja metienu pretinieku sargātiem vārtiem. Ja otrā sezona Ivans Ripčiks aizvada hokeja klubā Zemgale. Arī pirmajā sezonā viņš bija viens no līderiem. Un arī otrajā sezonā apliecina savu produktivitāti. Arī pa Zeilis. Zeļa metienas vārtiem. Atkal zibenīgi ar ķērāju cīņu darbojas Rikars Norvēšu. Vēl minūte un 9 sekundes. Hokejs Zemgalē jāspēlē 4-4. Un, ja neizvēsies būt vārtus, tad Zemgalē būs iespēle spēlēt 32 sekundes skaidriskajā vairākumā. Iemtienā veiksmīgā hokejas to Rīga cīņa pie borta. Tur Artjoms Ogoroņikovs izcīja ripu. Bet pēc piespēles no komandas biedra ir tik zaudēta. Piesaules kreju savu malu. Apelta metiens pārību nesasniedz vārtu četrstūri. Arī hokeja klubs Zemgale. Ripčiks dodas uz priekšu. Un krīt. Tas vēl viens noraidījums. Hokeja skolē Rīga. Redzam arī spēlē 4-4. Ivans Ripčiks izmanto savu ātrumu. Un šeit Toms Opelts noraida nopelnu noraidījumu. Pirmā reize šajā spēlē komandām būs iespēja spēlēt pēc 4-3. Redzam, Andersons devies uz iemetienu. Laukumā Pankovičs, Kakta Buļa un Barkāna Trīnieks. Igors Vienels viņus izraudzījies, lai komanda aizsargātos mazākumā. Cīņa Zemgales aizsardzības zonā. Andersonam izdodas ripu izcīnīt un turpat arī viņš zaudē. Pankoviča ripu. Spēcīgs spēku paņēmies Mārtiņa Mežuļa izpildījumā. Un hokeja skola Rīga mēģina novilcināt laiku. Bet redzam, ka tagad hokeja klubam Zemgale ir iespēja spēlēt lielajā vairākumā. Jau otro reizi šajā spēlē. Ripu Berkarts. Berkarts dodas uz priekšu, piespēlē uz labo malu. Piespēlē uz zilo līniju. Tad Ripu Mārtiņš Mežuļs. Mežuļs atspēlē apakaļ. Ļoti neveiksmīgi piespēlē apakaļ. Mārtiņš jau bija slidojis uz vidus zonu. Un Berkarts Ripu raida ārpus laukuma. Atgriež viens spēlētājs laukumā, hokeja skolē Rīgas. Joprojām spēlē vairākumā 40 sekundes. Zemgalē paucies spētu kaut ko mainīt šajā periodā. Mazamās ieviedzot tiesnes fiksē. Ja nemaldos aizguru. Nē, tomēr noraidījums. Ivans Ješovs dodās izciest 2 minūšu noraidījumu. Un komandas atkal spēlēs vienādās sastāvus 4-4. 36 sekundes hokeja skolē Rīga jāspēlēs 4-4. Tad viņiem būs iespēja spēlēt vairākumā. Esam neapmierināts, ko šo lēmumu ir Valērijas Kuļa Baba. Bet Imantam Leģiniem izdodas izcīnīt ripu. Holokovs dodas uz priekšu. Izcīnīs ripu. Ietur. Metiens zvārtiem. Un redzēju, šis metiens tiek bloķēts. Ripu līvā ārpus laukumu. Mēs no aktīvākiem šīs spēles dalībniekiem. Numur 13. Grigorijs Holokovs.
Uzem divi cīņi pie borta. Zemgalī izdodas rīpu izcīnī, bet kļūdās un metiens uz pēkšus vārtiem. Arī viņš šoreiz darbojas ļoti veiksmīgi. Zemgalīns cits neatlaikā izraidīt rīpu ārpus no savas aizsardzības zonas. Un sākos pārmetiens. Pagājus vēl Rīga atgriež pilnā sastāvā. Un nu jau Zemgalī būs tā, kurai būs aizsargājis mazākumā. Minūte 24. Ir dodas hokeja skola Rīga, lai realizētu skaidrisko vairākumu. Iemetienā Leksniņš pret Artjomu Pankēviču. Tiesnes palūdz Leksniņam nomainīties. Bet redzam, ka šis bija taktisks gājiens, jo centra pozīcijā ierasts spēlē Kristaps Millers. Ir hokeja skola Rīgas aizsardzības zonā. Bakānovs aizvadoja saviem vārtiem. Pankvičs uzsāka uzbrukumu. Pa labo vēl Holokovs dodās pāri zilajai līnijai. Metiens vārtiem. Rīpa diezgan augstu lido pāri vārtiem. Un atrodas aizsardz tīklā. Nezinu, metiens būs atkal pie Rēņa Petkus sargātajiem vārtiem. Un Igors Smirnovs pieprasa minūtes pārtraukumu savai komandai. Redzēm šeit atkārtojumā. Labākie momenti šīs spēles. Ļoti elegantais minājo metiens izvārdu deviņniekā. Un šeit neatlaidīga Jovana Ripčika cīņa. Lai negojās ir trešo vārdu guvumu. Un arī atbildi parādā nepaliek hokeja skola Rīga, kas pēc tam gūs pagaidām vienīgos vārdus šajā mačā. Āķevs Pankvičs ir tas, kurš neļauj Rēmi pēc tam šo spēli aizdīt sausā. Redzēsim, ko Igors Vienovs būs izlēmis pēc šī minūtes pārtraukuma. Hokeja skola Rīga Rīpu. Pirmies ir tās kamuliņš, gar zilo līniju atskalda apakaļ. Izspēl kamoliņam, no 45 sekundes Zemgalī jāspēlē mazākumā. Neveiksīgs piespēlējis vārtiem, turpēc tās pirmais ir hokeja kluba Zemgalī spēlētājs. Kamoliņam izdodas rīpu saglabāt, bet viņam ātri vien tiek neutralizēts. Pankevičs ar rīpu metiens vārtiem. Končeva piespēle no Kārnovam. Satājoties balkonam. Metiens vārtiem un hokeja skola Rīga samazina rezultātu starpību līdz minimumam. 2-3, kad jāspēlē vēl 2 minūtes, 2 sekundes pēdējā periodā. Redzam. Tieši laikā bija Igors minūtes pārtraukums un Kristians Zelts. Atcīm redzot tas, kurš samazina rezultātu starpību. Redzam atkārtojumā šeit piespēle uz vārtiem un atkārtos metiens. Nē, tomēr vārtus gūs Ladislavs Koņševs. Bet ļoti liels nopelns arī Kristianam Zeltam pa ciņu vārtu priekšā. Iemetiens centrā. Veiksmīgā hokeja skola Rīga. Un arī pie hokeja kluba Zemgala. Ļoti aizraujoši gaidāmas ir pēdējā minūte 45. Redzēsim, kāds beigsies abu divu komandu izpildējumā. Konšēs viņas pazaudē Ripu. Ripu kamoliņš. Balakums vēl uz priekšu un redzam nepārprotams tiesnešu žests, kas signalizē par noraidījumu. Edgars Kamoliņš tiek noraidīts uz 2 minūtēm pa klupināšanu. Ļoti nepatīkams noraidījums uz hokeja skolas Rīga. Šādā veidā samazina izredzes uz nešķītu rezultātu. Komandas ir nostājuši vienmetienu aplī.
Tikai Norvēža sargātajiem vārtiem. Adelsons iemetienā. Izcīna uzvaru. Saglabā Ripu. Un šeit kļūdās Zemgale. Pakais vēl Rīga ir iespēja doties rūkumu, bet arī viņi kļūdās. Jūciņi pie borta. Šeit veiksmīgāk hokejs kā Rīga, bet redzam, šeit tiesnes no raidījuma nefiksē. Tāpēc pēc vēl apkārt partnerim. Tur pēc Rīpas jau dojās Iļu Žuļaus, bet redzam, tiesnešā priekšu spēli. 58 sekundes līdz pamata laika beigām. Redzēsim arī līdz spēles beigām. Minūte 31. Vēl minūte 31 sekundi, lai hokeja klubam Zemgale ir jāizved vairākumā. Un, acīm redzot, Valērijs Kuļibaba ir tas, kurš pieprasa 30 sekundes pārtraukumu. Es domāju, mēģināt viņš savus spēlētājus. Redzēsim, kas Valērijam ir padomā uz pēdējām 58 sekundēm. Redzam arī ekrānos viens no Zemgales spēlētājiem. Mums rezultīvākais spēlētājs Raivs Kurņīgins. Diemžēl šodien traumas dēļ nespēlē. Un arī diezgan daudz cilvēku ir atdākuši atbalstīt hokeja klubu Zemgale Latvienē. Redzēsim kāds norādījums Igors Vinovs bija par šim 30 sekundēm saviem spēlētājiem. Tiek Zemgales zonā, Zemgale izcīna ripu. Švedbergs dodās uz priekšu piespēlē. Kļūda vidus zonā, bet Zemgale saglabā ripu. Dimans Dējels ar ripu. Un sākos pārmetiens. Nē, tomēr nē. Tiesnes bija pacēlis roku, bet redzam, kad spēle turpinās. Ričards Berhards. Ar ripu aizlidojasies pretnieku vārtiem. Vēl 30 sekundes līdz spēles beigām. Zemgale minūte vairākums. Un redzam ļoti izmisīgi hokeja skola Rīga mēģina kaut ko vērst pa labu. Un tā turpināsies izstāsts, kad Zemgales svinēs piekto uzvaru sastarpējā spēlē šajā sezonā. Mēties uz pēdkus vārtiem un jā! Spēle noslēgusies 3-2 hokeja kluba Zemgales labā. Un Zemgale revanšējusies pa iepriekšējo zaudējumu. Paralēli arī šai spēlē ir noslēgusies vēl viena opti, bet hokeja līgas spēle starp Kurbadu un hokeja skola Prizma. Jau pirmajā periodā Kurbads demonstrēja ļoti pārliecinošu pārākumu. Pēc pirmā perioda bija 5-1 un spēle beigusies 6-1. Labākais Zemgales komandā šodien ir Lačislavs Minājevs. Nākamās spēles komandām paredzētas ir 30. Janvārī, kad hokeja skola Rīga savā starpā tiksies pret hokeja skola Prizma. Bet Zemgalē spēle ir dienu vēlāk, kad izbraukumā tiksies ar hokeja skola Mogo. Ar jums šodien kopā bija Edgars Biķernieks. Uz redzēšanos!
mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze.